Izbaudi lielo futbolu kopā ar William Hill, augstākie likmju koeficienti Latvijā uz pasaules kausa spēlēm. Labvakar! Labvakar visi basketbola draugi! Šodien Latvija, Grieķija vai drīzāk Grieķija, Latvija. Vienu izšķirošākajiem spēlēm par tikšanu pasaules kausa fināla turnīrā un kopā manim Kristaps Valceris. Sveicinās. Čau. Beidzot, tev atkal redzam. Tu tikai pa zāli dzīvojies, un tagad mēs pastīsimies kopā spēli. Nu, viena lielā intriga visā šobrīd tādā sociālā vidē ir Jānis Timm, ja, pieslēdzies, ja, padzīvojis pa Floridu, paspēlējis Amerikā ar visiem amerikāņiem, starp citu arī ar NBA spēlētēm nometnēs paspēlē. Nu, visi saka, tas jau nekas nav, ja, tur, nu, kad tu tur trenējies. Nē, nu labi, tas ir stāsts, bet Nē, es domāju, kādā formā? Es domāju, viņš ir izsaucis pēc basketbola. Es domāju, ka viņš trenējās, bet tā spēļa praksa viņam nav bijusi. Divus gadus, man liekas. Ko nozīmē, ka viņam nav praksa? Nu, labi, viņš tur ir trenējies, kaut kur viņš spēlējis, kur viņš tur spēlējis, kāds ir tas līmenis. Viņam vajag spēlēt, viņš jau ir tāds vērts. Nē, nu, es domāju, ka jebkuram spēlētājam jābūt ir iekšā tajā ritmā, tajās emocijās ar komandu. Tas tomēr ir, tas ir tā, ka tu ej mest pa grozi, ja, tu dabu un to izjūti apakaļ. Tāpat ir ar spēlēm, ka tu esi iekšā tajās spēlēs, ja, un tu esi tajās emocijās, tu esi iekšā, nu, tu noķērsi ritmu. Es domāju, ka tas vienīgais viņu varētu būt traucējis. Tas, ka viņš ir fiziskajā formā labā, tādā es domāju, nu, fiziskā ziņā, ja, bet cik viņš ritmā būs kādā, ja, to mēs redzēsim. Nu, ko, Itūdis ir atbraucis, Fenerbahčs nav atļāvus, bet viņš tomēr atbrauc. Patriots, es nezinu, vai Atamans vadīs, to es arī nezinu. Tas nezinu. Nē, nu, tas reāli šis ir šovs, ko var skatīties no malas, jā. No vienas puses ir bēdīgi, no vienas puses var pasmaidīt, pasmieties, jā, kas te notiek starp FIBU un Eirolīgu, jā, kad Eirolīga nevar nedēļu iedot. Es atvainoju, es reku tiesnešu, bosniets, francūzs un čeks. Šodien ļoti daudz vakar par to runāju, kad nav zinām tiesneši, kā tiesās. Nu, Grieķijā, tu esi pats spēlējis Grieķijā, pats bijis mainē komandā, vispār tiesneši iespaidojās no Grieķijas publikas? Nu,
atkarībā kāda līmeņa tiesneši. Jā, tas ir, nu šeit nav. Tie nav tie Eirolīgas tiesneši. Jā, nezinu, ko viņi tur var uzpirkt, neuzpirkt, kā viņi var tur uzņemt viņus. Jā. Bet nu, tas, ka viņi paslikti grieķiem netiesās, tas ir skaidrs. Vēl kas ir sastāvs, ir parādīts. Jā, tad tīma sastāvā strēlnieks visvecā brigāde. Baigi interesanti uzreiz, jā, Anka ielikt nu, pamatā, bet... iedot varbūt to pār... Nu, lai ne, viņš, jā, ja viņš sēdēs, nekā iznākt, jā, tas sadēk, ļoti jā. Labi. Viņš tomēr ir pieredzējis spēlēt. Nē, nu viņš salikt to vecos, ka, nu, kas spēlē ar iepriekš kopā, nu, salikt tos trīs vienā. Dairis strēlnieks un Tīmi salika viņš kopā viens uzreiz, zin kā. Jā, pareizi ir, viņš var... Jā, ļoti labi. Man liekas, ka viņš iepriekšējā spēlē likt tos vecos sākumā kopā, un tad nāks Lomašs, kurš varēs vairāk vai mazāk uzņemties iniciatīvu. Zoriks uznāks, ja? Nē, nu tie ir atkal tā paudze, kas spēlē kopā, un kas ir vairāk viens otru. Es teikšu godīgi, es nevienu nepazīstu. Nu, viņi kaut kur spēlē, jā, bet es viņus personīgi nepazīstu. Nu, labi, tu pats arī nespēlē daudz. Nē, bet es seku, nu kā nestiču Eiropas čempus skatījos un kādiem grieķiem sastāvs. Nu, šitā ir, es nezinu, otrā izlase, ja mēs viņu varētu teikt. Kāda otrā izlase? Nu, varbūt pat trešā, jā. Tā kā, nu, viņiem tur ir pietiekam daudz spēlētāji, bet ir tūdus, ir malacis īstenībā, kas, teikšu godīgi, rūpi izsakoties nenomīz. Jā, viņi nepalaida, bet viņš atbrauc. Es domāju, ka es jebkuru spēlētāju vietā. Es zinātu savu statusu komandā. Es vienkārši sakramāt čemodāns un aizbraukt uz izlases. Teikšu godīgi, nopietni. Man būtu pie pakaļas, ko saka klubs, uzlikt man tur 30 tūkstoši sodu, ja, vai vienalga cik sodu. Bet es breiz, ja man vajadzētu izlasē atbraukt, Jā, bet atbraukt. Tas ir baigs risks vispār. Pēc nu, kāds risks? Nu, ja tu esi spēlētājs pieprasīts un tur, nu, ko tev diskvalicēs? Uz ko? Nu, ko tev uz mēnesi var diskvalicēt? Nu, labi, tad kur spēlētājs? Šmits varēja atbraukt vakar? Viņš es domāju, Rolands varēja, bet nu, Rolandam bija vakar spēle, vēl pie tam vēl spēle. Tur es domāju, ka tas tīri fiziski nebija iespējams. Nu, jā, nu, principā... Mums garā galā ir bijuši problēmas, un nu, tāds Rolands būtu noderējis šodien ļoti. Jā. Nu, bet Pasičniks pirmās, jā, ir traumēts, nevis traumēts, bet vīrus dabu, jā. Es domāju, ka Andžejs komandai ļoti noderētu šobrīd, jo mums ir zēn, nu, diezgan nu, maziņš sastāvs. Ir tā. Nu, labi, Čavars, jā, Čavars nav tas sūdīgākais, jā, bet Meijers, jā, un Gražuls, jā, ja mums tur... Mums no garā galda, garais galds diezgan pašvaks, es domāju, tā. Nu, no augu, es domāju, auguma ziņā. Labi, Meijeris ir, bet kur ir Meijers? Tas vispār no izlases ir tā kā pazudis, vispār godīgi sakot. Vienu brīdi viņš te bija galvenais centrs, bet tagad ar Porziņģi atnākšanu viņš pazuda, un vispār ar Bjanki atnākšanu. Nezinu, varbūt apvainojas par to pa pagājušo reizi, ka viņš... Es jau nezinu, kādā viņš formā bija un tā tālāk, ja, bet tu jau nezinu, tu jau visiem spēlētājiem nevar ielīst galvā. Bet fakts ir tas, kas pozitīvā ziņā, ka tie spēlētāji raujās uz izlasi. Ja. Ja, un apsies pat no kaut kurienas tīma tika izvilkts, ja, kur neviens, es domāju, neviens treneris neuzdrošinātos, ir sevišķi no Latvijas. Nu, baigi ja. Interesanti. Šobrīd viņi uzaicināt uz komandu, ja, pūs, nu, uz izlases spēle. Kas tad Dairim Krekli nomainīja vai kas? Baigi interesanti bija tā kā. Nē, nu, es teikšu tā, šeit mums ir, man liekas, ka pēdējo, nu, treneris Bjanki parādījis, ka nav svarīgi kāds sastāvs, svarīgi, kad... kā tā komanda spēlē, un mēs redzam, mēs iepriekšējās ar tiem pašiem beļģiem redzējām, kur vispār sastāvs nebija vispār neviena saspēles vadītāja, un komanda nospēlē diezgan cienīgi. Nu, godīgi sakot... Viņi spēlē atvērti visi ir, saprot, viņiem ļauj spēlēt, bet tai pašā laikā viņi zina savu vietu komandā, ja? Un tas ir tas treneru nopelns, ka tev ļauj spēlēt, bet tev ir sava sistēma, pie kā tu pieturies. Labi, Kristap, šeit jau ir uzlikuši Latviju Grieķijas, arī jūs, kas ir rakstat, Kāda punkta starpība būs, kas uzvarēs un kāda punkta starpība? Nu, liekam mēs, ko tu liek Latviju, Grieķiju? Nē, nesaugu Lāčplēšu dienā. Numeroloģija pieslēdz. Patriots Latvijas noteikti, kad kaut kādi mazi plusi. Nu, ja tur ir plus 7, plus 4 jau uzrakstīts, nu tad es ņemu plus 5. Plus 5. Es ņemu plus 2. ok, kaut kādā pagrinājumā. Nē, plus 2 vidēs. Bet nu viegli nebūs, es domāju, viegli, jo Grieķi mājās spēlē, tur apsies tiem skatītājiem, jau pilna zāle, jā, emocijās. Es domāju, ka viņi kādā izlasē ies un cīnīsies. Jā. Un mums tas sastāvs... Mums nebūs, ja nekritīs metien, nebūs, tev vajag uz apakšu uzspēlēt. Redz, strēlnieks ir tomēr Grieķijā spēlē, nu viņam arī jāparāda Grieķiem bišķiņ
Ko pavēru aizsardzību, viņi bišķi te paudz spēlē, ja? Ne pret visiem, ja, bet interesanti. Ļoti viegli. Jā. Ot, ko es, pa ko es tait, reāli pirms spēles padomāju uzreiz, kas man galvā ienāca pirmais grozs. Ja, ko mēs varētu zaudēt grozi, ja, jo it kā mums apzies, mums, ka tie visi lielie mums ir komandā, ja, tur Porziņs, Andžejs un tā tālāk, Kuruc, ja, Bertāns, ja, Garie, ka mums ir tie, tam mums nav jāuztraucāt pa grozi, ja, bet tagad ir atkal tāda situācija, kur mēs varētu īsmā zaudēt grozi. Nu, kas ir Jānim? Jānim gan ir piespēlē. Jānis tāds liels palicis, vismaz izskatās tāds. Nu, postāv, ot, pirmais posts. O, ļoti labi piespēle. Bravo! Ko vajag, pasies, rezultatīvu piespēle timam, tā kā... Es teikšu tā, ja viņš nospēlēs komandas interesēs, viņam nav jāuzbrukt, viņam bet nav Jānis jau ir arī tāds bijis, arī atceries. Jānis jau... Jānis nekad nemetīs, ja tur viņam... Nemetīs kaut kādas zilos metiens, ja viņš metīs tādas sagatavotas un spēlēs uz komandu. Viņš arī vienmēr bijis tas, kas īsumā komandā iederās. Ka viņš, paldies, Grieķi krampē jau 28. Jau krampē pa visu laukumu, bet nu, spēlē... Viņam jau nekas cits neatliks, jo talanti jau nav. Paldies, viens kombiņš iet visu laiku, jā. Labi bloks jāliek ir, jā, šitā viņa labi sēdz. Un pasties, tīm ir divi punkti jau. Tā kā... O, oh, Kristaps, redzējām, Kristīts aplaudē arī, Janiča Ēnoks, tā kā... Savienības direktors arī jūt līdzi. Nu, pagaidām es saku... Cik, man, cik es redzēju, šit līdzīgs sastāvs spēlē kaut kādās iepriekšējās kārtās to, tās spēles, nu tur... Nu tur ķieģeļs viņi met baigākos, tur tas viņiem ir problēmas, ja no... Jā, viņi ir tādi kapātāji, jā, viņi ir komanda, kas spēlē kopā, bet, nu... Uzbrukumā, uzbrukumā jā, viņam nav tur super baigie šuteri, jā. Nu jā, te kurš kur aizsardzībā nomocīs pēc būtības, jā? Kuram vairāk būs... Šitā spēles jau arī tāda laimes spēle, kuram trāpīsies diena. Kas atbrauks, kas neatbrauks, jā. Bet tā visu laiku ir bijis. Nē, nu... Tas nav futbols, jā. Nē, nu, ja tev nelaiž, uz mačiem, jā. Prieks, ka tāds ACB laiž, ja, spēlētājs uz Galvenais neļaut brīvs punkts, tāds vieglos, ja, lai viņi iemetos grūtos, bet tā, tas ir tas galvenais, kas šodien, es domāju, būs galvenais. Metīs visi. Es zinu, met visi pēc kārtsa. Es domāju, pat grieķiem ir lielāks stress kā mūsējiem, zinu, kā mājās gribas vinnēt. Čeļi varbūt nav tik meistarīgi. Nu, mums uzvar ir pasaules kaus. Jā, viņiem vēl nav. Ja viņi uzvar mūsu, man liekas, jā. Vai viņiem arī uzvar 7-0. Kas ir labi? Labs sākums ir labi vai dažreiz ir tā, ka viens aiziet un pēc tam, kas salauž inicitīvu, tas arī vinnē. No, tik daudz spēles ir, ka tur gan tā, gan tā. Ir bijis tā, kad ir... Visvairāk, kas man nepatīk, ir kaut kāds 16-0. Nu, parasti, jā. Tas ir tāds mānīgs rādītājs parasti, jā, iesāk, un tad komanda atmostās, jā, tad parasti grūti. Jā, baigās problēmas, pasties, kāds viņi met metiens. Oi, kā čavars nogulēja, vai. Un tagad būtu viegli punkti. Teic, jā, tā kā čavars, nē, nu, es kā aizgāja prom, jā. Nē, nu, es saku, grozs otrās iespējas nelaist viņiem, jo viņiem tas talants nav tik liels. Vai. Jā, kļūdes un gros, jā, nu kļūdes jau mums vienmēr ir komandas. Nedrīkst teikties, jāspēlē ļoti pozicionāli, ir kāds ātrais ir, bet, nu, tad jāizmanto, bet es domāju, ka tā disciplīna visi izšķir spēles. Uzbrukumā gan aizsadzība un brīviem metiem, kam būs. Tūdis ir ļoti labs treners. Nu jā, bet ko viņš var, ko treners atnāk? Viņš atnāk, viņš vakar, nu, šodien viņš atbrauc. Nu, vismaz viņš tā uz to, nu, es domāju, spēles vadītas ir viens, jā, pareizi, viņam ir, viņš jūt, kur spēlētāji lik, kur nē, nu, protams, ja viņam nav talants, viņš var to talantu, kas viņam ir, no maksimumu dabūt ārā. Būties, tas pats nosacīt, Obradovičs labākais treners, nu, no Partizāna dabūja viņa iekšā. Nu labi, bet 30, līmenis, tur jau budžets arī jāsalīdzina. Es tik saku, ka treneriem nevienmēr viss ir rokās. Es domāju, viņš no tā Partizāna izrmieks pilnīgi visu ārā.
ko var izmiet. Tas ir tas, jā. Jā. Oi, šitos gan nevajag mest. Šitos nevajag mest, jā. Ne, nevajag. Šito, kas tur nokrit kāds traumu dabūja? Nezinu. Paslīdēja, man liekas, Bertāns. Ā, nē. Oi, ev. Gadījumā Lok, Elkons nev? Neaizgāja. Ja čavarami. O. Jā. Abi divi. Jā, pasties, viņš, ne, viņš baigi uz Elkonu nokrit. Pasties, čavar. Paskaties, pasties. Ā, nē, nē. Splats, splats. Nē, es tev saku, skritiens man nepatika. Šmaina, šmaina, jā. Vienīgais garais mums ir. Viņam jau nav 80 kg arī, jā. Tas, nē, nē, ka, iet, ka iet tas svars. Tāpēc, ja garie dabu un traumas un krīt, tad ir divreiz lielāks... Nu, divreiz divi, smagāks traumas nekā mazajā. Divi sasteigt trīnīši. Nav, nedrīkst mest trīnīši vispār. Ir jāspēlē līdz galam un jācenšās to metienu dabūt, kurā ir... Tas Jāņa metiens, tas arī bija tāds, nu, nu nav vajadzīgi. Viņš vienu iemet, viņš domā, nu jāmet ir nākošais. Zin kā, ja iet, tai iet, tā kā Kaziņšikā, ja? Bet tu jau zini, Jāņa spēles stili, ja? Viņš ir iedot uz postu, viņš var apspēlēt, ja? Viņš jau nebūs tāds, kas viens uz vienu no augšu spēlēs. Ja? Viņš savu spēlē, tā ir viņa spēle pa lielam. Nu, bet tas metiens bija nevietā. Nu, tur pagaidām, pagaidām viņi tur... Otru bumu mēs zaudējam jau, nu tādu. Ķieģeļas lidina, tas jau labi mums. Bet no bumas mēs nevaram izcīnīt. Trešā, man liekas jau, kur viņam paliek. Kas pa sodu? Nu, ot, šitie sodi arī būs. Nē, tāpēc es saku, viņi, ko grieķi izdarīja? Viņi divreiz dabūja bumbu pie pretnieka grozes, no kā iemet punkts, ja? Nu, ja būs punkts punktā, tad es, tad es saku, ka nu, manā skatījumā tie ir FIBS tiesneši. Nē, tie nedrīkst viņi, atļaut tādu vajadzāt to. Kad būs punkts punktā, tad tur tiesneši pacentīsies. Man atā liekas, jā. Tad. Un vēl, jau, vēl viena lieta, ka nedrīkstam... Nedrīkstam zaudēt daudz, ja ir tad maz, jā, lai tad Rīgā tad pie sastāpjām spēlēm tu kaut kāds šans, tas arī, jā. Bet, nu, mēs inestīvi pārgāju grieķiem. Labi, nu, tu sākums 7-0, es domāju, tas nekas tur. Grieķi ir aizsardz. Jā, tad zini, kas par šitādām komandām jāliek labi bloki ir, jā. Viņi... Vai ko labi piespēlē. Vi... Ka vajadzēja iemest. Saprot, par... Jā, bet viņiem jāliek labi bloki par šitām komandām, kas sēdz labi, kas ir visu laiku iecepījušies iekšā. Viņiem jābūt labiem blokiem, lai mēs varam brīvāks metiens dabūt, brīvāks ieskrējiens, ja mēs nevaram vienkārši skriet garām. Jā, tur. Jā, iet ķermeni iekšā, riktīgi jāpieliek labs bloks. Baigi organizēt. Praktiski bez nedrīkst. Tas ir izbraukums spēles. Mājās te kaut ko var, zin, kā teikt, var kādreiz kaut kādas kļūdas pieļaut, bet šeit ir vajag stingri jāspēl. Tāpēc saka tādu metienu trīnīšu un savus grosus jāņem. Kad notiek pasaules kausa? Septembris vai oktobris? Viņš 25. augusts, 10. septembris. Jo... Pēc tur krēls viens. Ātrais uzbrukums. O, Jānis Brīvs bija nedēļa. Nu, labi, ir. Pareizi ir. Jānis pavēl. Nu, vien strēlnieks. Sots. Nedod. Bija bijis sots. Nu, bet tāds sākumā nedēļa pēc tam. Nu ko, va tagad va tāda spēle mums dera. Saspēlētī bara pēc iespējas vairāk piespēles uzbrukumā. Nu, noteikti izbraukumā. Atceries pret Angliju, ka viņi spēlēja, kad tie sasteigtie metieni uzreiz, un tās kļūdes. Un tie... Pretī uzreiz uz urā skrien un met iekšā. Ja? Izbraukumā tur jāspēlē gudrāk. Jo mājas spēles ir mājas spēles. Ja? Tur atnāk 10,000 skatītāji. Es godīgi sakot, viņš būtu Eurolīgā. Pietur pareizi bumbu. Kad vajag, jā, nesteidzās. Jā, garā galā es skatos, Timam būs pa 4. Jāspēlē. Tāpēc, ka nav garā galā, nav spēlēt. Atsies, mums Gražulis pa 5. Iet.
Nav jau piektā numura. Tad... Nu jā, nu ir Tima, Meijeris, Gražuls un Čavars. Kastiņš uz Vāciju, nu uz to uz Angliju būs gatavs. Kurš tur tā gatavojās ar Ivo un... Kaut ko norāva. Nu jā, tā gadās. Jā, te viens turnis darēja apakšā. 9-6, Latvija labā. Jānis Strelnieks met abas sodmetienas, tā kā, nu, esam... Zinu, baigi svarīgi turēt tos 5-6 punktus priekšā, jā, tad... Tad, zin kā, un tas pretinieks arī tā kā vairāk ir spiediens viņam, un tad viņi arī sasteigt. Pat labāk būtu tā, nu, ap 8-10 turēt visu laiku tādas starpības, jā, ja, ja tas ir iespējams. Zonas presiņš, pasties, labi. Zona, ne, cilvēki pārgāja, labi, redz, viss bišķiņ kaut ko pamainīja. Tas ļoti svarīgi ir, nu, kaut kā... Es arī mainās, savā starpā mainās jā. Ļoti labi. O, tas tā kā jaunas līgā pa labi visi iet garā. Un tik laiši pa labi, ne? Pagaidām sīks vilp neļauj baigi, nu, kapāties, jā. Tur kaut kāds maz grūdienas sots. Muļķīgs sots, man liekas, Jānim iedēja, jā. Vispār tas ir tūdus, zini, tas spēlētājs, ne kā? Tā jau ir kā, viņš jau tur pa Eirolīgu tur mīcās, visi tie grieķi labi. Viņš jau, man liekas, bija, un šitiem, man liekas, tas sastāvs. Šitā jau otrais sastāvs, iedomājies. Nē, nu viņš jau tas otrais arī vien brīdi spēlēja, kad nebija tie visi arī Eirolīgas. Bet viņš nebija treners, viņš tad pieslēdzās tikai. Tad bija cits kadrs, jā. Te var domāju, ka viņš nebūs, ka viņš... Labs sods, cik jau, ceturtais sods, ļoti labi nākušais jāmeti. Tā kā, cit viens no momentiem nu, šajā spēlē sod, dabūt sods un iet sodmetienus mest. Tad viegli punktiņi. Patānam pa kreisi tā. Oi, vai, labi piespēlē. Nu, labi dombi. Oi. Ļoti labi nospēlēja Jānis. Jānis ļoti gudri nospēlē Strelnieks. Tas saka, viņa metiens. Ai. Jā, nu ko, tāda būs spēle. bagāt. Nebija, es domāju, Jānim bija labi doma, viņš būtu iedevis to piespēli, būtu ļoti labi. Ritvars Kalniņš prasa rezultāts ir ieraksti, jā, ik pa laikam, Rikārds. 11-6, nē. Ā, re, kur ir, jā, 11-7. 11-7, jā. Ja viņš neredz, varbūt klausās mums. Ir ja tā, ka tu brauc un klausies, tev nevajag skatīties. Jā, Lomašs ir laukumā. Ar Dairi, jā. Jā, nu Lomašam abeidzot, mums būs kāds šuters. Jā, bet Eiropas basketbols ir tā audis, ja, ka tagad nevar saprast, kur komanda visi spēlē tagad. Viss izlases kādreiz. Tāda Somija vispār nebija labi, plānā. Labi, FIBA jau ir sačikarējis tas pirmkārtām ar to, kad ir... Holandas ka tas līmenis šobrīd īsumā ir savādāks, nekā viņš, kādam viņam vajadzētu būt, ja. Tāpēc tagad var uzvarēt jebkurš, jebko. O, labi. O, redzēji, ko nozīmē Strelnieks, jā? Viņš... Gudri. Gudri dabūja fauliņu, ies divas soda metienas mēs, un tā jāvāc tie punktiņi. Mums jau neies, tas bet, ir tagad. Bet viņa spēles stilu mums nevajadzētu spēlēt, jā? Mums jāspēlē, ne... Nu jā, bet nevar. Ātri, bet gudri jāspēlē, jā? Nevis izmest uzreiz pirmajās 10 sekundēs 12, jā? Mums Jason Skitt nav uz tā spēles vadīties, tā kā mēs ātri nevaram paspēlēt. Bet, nu, šitās visas uzvaras, apsies, pilna zāle pārbāst. Jā, viņiem tās, krētas salā notiek. Jā, šitās tā, visas spēles būs ar raksturu, ar kapiņu, izbraukumu tikai tā ir, jā, kopā spēlējot. Nu, cik te mums viena izbraukuma spēle ir palikusi vēl pret Turciju, principā, un Lielbritāniju mēs izspēlējām. Mums ir palikuši tagad viena spēle tikai. Mājās ar Lielbritāniju. Un izbraukumā Grieķiju un izbraukumā Nē, Straukauku. Izbraukumā, nē, tagad. Pui, izbraukumā mājās ar Grieķiju un mājās ar Angliju. Un izbraukumā ar Turciju.
Nu jā, tā, nu tad nu, no Anglija jāpaņem un tad jā, jau. Jā, nu ja šitās divas uzvaram, tad mēs ar vienu nepietiek. Varam svinēt, tad varam svinēt. Ar vienu nepietiek? Nē, nu var, bet nu divas tad ir vēl labāk. Bet zin kā, tur jau arī tur var, vēl, tur var kaut kā, atceries jā, tu... vēl vien, ja tu dabū pirmo vietu, tad tur notiks, viņi jau izlozēs. Skatās grozes. Jā. Tad tu var tikt stiprākā grozā iekšā, un ja tie stiprākā grozā tev būtu vajag pretinieks, tā kā arī, zin kā, tu arī nevajag, kā teikt, aizmirst. Bet tiešām es pirmo reizi skatos komandu, nu tāda skaitās līmeņa komanda, nu kas, laba līmeņa komanda, kas, kuras nevien nepasīst. nu, nā, nu tā ir reta, kad, nu, kad ir kāds tur, kādrs spēlē, ko tu esi redzējis, ja. Nu nevien, es nezinu. Te arī mums... Labi, es sekot vairāk Čempionu līgai noteikti un Eirokausiem noteikti, kad tur spēlētāji spēlē. Tejos čempi, bet nu, es tiešām, nu... Ja tur visi viņiem grieķi būtu spēlē, nu tad tur es domāju retka, kurš kāds no viņiem būtu izlasē. Viņš noguras ir, ka met sods garam. Kā tur ir, Kristup? Tas ir izbraukums. Diezgan, tas ir izbraukums. Nē, diezgan tāda. Tas ir izbraukums. Tas viss nav viņš labi. Vai tur, a, tur ir tri, krēt, tur ir 30 grādi. Bianki mierīgs ir, no. Tur ir 30 grādi. Zonas pressings. Nu, tas viņa gudra, gudra, pasties. Neviens nedriblē. Oi, ku muļķīgs sots. Vai, ku muļķīgs. Jāmet. Tev ir tas presings tāds, nu, kad viņš sabojā to Nē, viņi jau organizāciju. Tā laiku, jā, tāpēc, ka grieķiem jau patīk tur jā, jā, un tad pienā. Daudz griezt kaut ko. Nu, ko, sodi ir ātri, 6 minūtes pagājuši. O, Štenbergs, jauns kadrs. Ko tu nepazīsti, jā? Jauns kadrs, nē. Es, bet viņš spēlēja izlases. Nē, es tur moments kaut kāds, es redzēju, pasakoju līdz statistikai. Viņš savu vietu ir dabūjis Spānijā, nu, savā klubā. Viņam ir tur... Esam metiens bija redzēju. Savu, kā lai saka, rolu vieta, jā, ka viņš zina savu vietu komandā. Ne, nu, kapātājs tur nav, ir. Kapātājs viņš tur, nu, nu tādiem es saku, tur Spānijā mēs pieķersimies, varbūt parunāsim jā, par to Spāniju. Jā, puslaikā vairāk par citām lietām. Lomoš tur nenoturējās, jā, es tur pastāstīšu, varbūt kaut kādas jā. Lietas. Es arī pressing sēdzu apsties. Ar kaut kādas zonas, nē, cilvēki. Oi, kādu nepareizi iedevi Jānis piespēl. Paldies. O, labs. Malac. Visi ir aizmirsuši, ka Jānis māk spēlēt basketbolu, jā? Viss... Nu. Nu, viņš spēlē Eirolīgā, come on, nu, viņam ir taču pieredze. Un, un, nu, par to jau ir runa. Jā, es domāju, Meitarību ka viņš ir... Meitarību nodzert nevar. Domāju, kad... Atkal. O, iedeva offensive foul. Malac gražul. Domāju, ka viņš ir labāks par jebkuru spēlētāju, kurš nu, spēlē vietar... nu, Latvijas-Igaunijas līgā. Tur kaut vai jebkādā formā, es domāju. Pasties, ko viņš izdarīja. O, kā aizķēja, redzēja aiz rokas. Šitā es nebija redzēt. Tā kā tiesneši nav angažēt, ne? Nu, Zoriks beidzot. Ne, pagaidām, zin kā, viņi tēlotos, zin kā, tiesneši tēlo, ka viss ir tur uz abām pusēm. Jā, un, ka jā. Pienāks tas pie, pēdējais moments. Un šits viņam uz to muguriņu, viņš māk atrast. Viņi viņš to muguru labi paņem, to spēlētājs. Viņam ir savs stils. Zin, kad viņš jālaiž? Tā kā piec sodi. jo es tādu stilu nevienam Latvijā. Kā viņš spēlē interesants, viņš ir tur, tur Jani Čēnoks bijis, tur metē un tā, bet viņš ir tāds savu, ko viņš dar uz muguru labi paņem pēc pick and roll vai tur viens uz viens kaut kā gudri. Atrod to sods, viņš ļoti īsmā, ļoti pareizi. Viņš kā redz, kad ir karodziņš, jā, tā uzreiz uz sodiem iet. Nu, redzēs, no viņa būs ļoti daudz, kas atkarīgs vieniem esmu pēc. Bet izbraukumā, izbraukumā tā ir, tas ir tur, nu... Bet atceries ar Serbiju, kā mēs metām iekārt. Grozi savādāk, noteikti kaut kāds bumbas, labi, tās bumbas ir vienādas kaut kur, bet tu aizbrauc izbraukumā, viņas vieni piepumpēti, viena nav piepumpēti, jā. Pasies, divas sodas nomet garām. Jā, tāds nav, nebija redzēts, tu ir trojki ieliks. Nu, redz, Rihardam pārliecība pazudusi. Oi, Noi. Ka ne, ne, Zoriks kļūdas tas ir. Viņš pieturēja bišķi, jā. Jā, nu ko, spēle, es uzreiz varu brīdināt, spēle būs, pasties, ko viņš darīja? Nu, nebija vispār, nu, viņš tā kā aizturē, bet tā. Spēle būs ļoti
nu, neskatām. Nu, es to pašu gribēju tev teikt, ka šitā spēle būs tāda te galvenais lēna. Es domāju, ka mēs arī varētu aizmigt līdz ceturtajai. Un tad ne, pamosties. Pasies, divi sodas tur, te jau četri sodi. Te grieķi vispār. Nu, ja viņa jau tā spēlē, kā grieķi nesmuk basketbolu. Un ja tur vēl bez talanta ir, ja, tajā komandā, ja, kas tur iet un kapājās uz aizsardzību. Un tād, es domāju, tur nevienam nepatīk tas basketbols normālam. Nu, skatītāji. Četri sodi pēc... Tiem atgārā mēs uz apmaiņu. Šitādiem grieķiem jāapspēlē un jāmet no apakš iekšā, ja viņš šitā sēdz tik stāvi. Nē, nu uz backdooriem, nu, ļoti daudz. Šitiem te grieķiem, jā. O, Jāni, vajadzēja mest, jā. Ar tiem par tām aizsardzībām, bet tiem smagnējiem, spēcīgiem džekiem, viņam backdoors jātais, lai. Jā, viņi it kā sēdz, bet tu viņus uz ātrumu var paņemt, jā, tur. Pa labi laiš garām. Visu laiku pa labi laiš garām, visu laiku stiprām rokām. Kas man nepatīk, mēs sākam spēlēt viņu basketbolu lēnīgo. Tāpēc, kad Zoriks ir redzējis. Nē, nē, viņš jau arī var spēlēt ātri, nav problēma, jā, bet mēs nedrīkam spēlēt. Mēs nevaram spēlēt viņu basketbolu, viņi jūtās, saprot? Tas ir viņu basketbolu. Jā, viņi tur tas tīrinās, tur driblē, ok, taisīs teikt kombinācija, ka... Mums jābūt pēc rebound, mums jāiet agresīvi, jāiet un ātrijos un... Mums ir vienkārši jātaisa visā ātri. Mēs nevaram smagnē pāriet pāri un kaut ko taisīt. Mums ir jāpāriet ātri centram 5-6 sekundēs. Un jātaisa uzbrukums. Nav jāmet uzreiz, ja, bet ātri spēlēt. Vai mazliet, kas pa sodiem dod? Vispār, tur kontakti maziņš. Un tas ir tūdes dušīs, tos tiesnešus visu spēli, es domāju. Cik varēs. Jā, ļoti lēna spēles. Nu, tāda kā Beļģijā. Pilnīgi būs... Es te toreiz neredzēju. Viņi vinnēja beigās, ja? Vinnēja, bet šitāda spēle un beigās izšķirās punkts punktā, kas būs. Nu, un tad bišķi iziet priekšā vai kas. Nu, te galvenais, zin kā, tu investīvi nepazaudēt. Nu, redz, pagaidām visas sodiem notiek, cits nekas nenotiek. Sodi kaut kādas neizteiksmīgas kļūdas. Jā, trīs mazie tagad mums, jā, nu. Jānis 9 minūtes nospēl. Nē, ar kondīciju viņam ir, nekad nav problēmas bijušas. Tādā ziņā viņš jau trenējās. Viņam ir grūti aizdēt. Mēs ejam pāri. Viņš nevar aizdēt garām viņam. Ja, ko? Redzi? Viņš nevar aizdēt garām. Nē, nu viņas, šobrīd mēs spēlējam viņu basketbolu. Viņi ļoti labi. Nē, no tāpēc... Jā. Mēs viņi saslēdzās visi. Ja, te, te, o, kas te tik viegli iemest nevarēs. Paskaties. Lomašs ir... Šī tā bija haļāva, jā. Nu, bet tā tur... arī vajadzīga. Jā. Vienkārši bija pareizā vietā. Paldies Dievam, viņam atrīnīši nekrīt. Nu, es jau teicu, ka viņa, es skatījos arī šito, te, nu, tur tā komanda nav. Metēja nav, baigie jā. Šūteri iemest viņu var, bet nu ne. Bet ar ko, atkarībā ar ko viņi spēlē, tur jā, ar ko viņi spēlē, serbi un... Serbi, es jau domāju, viņi pietiekam zaudēju. Traumu bet, nedabūja Lomašā. Tur Lomašs traumu nedabūja. Neatskrēja apakaļ. Pasies, kas tur bija? Nekas tur nebija. Kaut ko dabū? Oi, tur sodu vajadzēja dot. Nu, tāds 50-50. Nu, bet tur būtu grieķi, nu, jā, tas, man kas nepatīk lēnīgais basketbols, mēs esam pielāgojušies viņiem. Jā, ļoti lēnām spēlē. Jā, mums, protams, nav jāmet, tā kā es jau iepriekš teicu tev. Pirmajās sekundēs, bet mums ir jāspēlē ātri, lai viņi strādā aizsardzībā. Nu, nav ātro, nav pirmo numuru. Lai viņi kustās, viņam nepatīk grieķiem, nepatīk ātri spēlē. Ne, kāpēc spāņi vienmēr viņus pārbrauc viņam pāri, viņi ātri kustās, viss transišanā. Pret viņiem jāspēlē ir ātri, lai viņi nevar uzspiest savu aizsardzību, savu uzbrukumu. Labi, kurā brīdī tur ir ātrāk uzspēlēt? Kurā brīdī? Ātri izmetot auto, ātri pārējot pāri, iet pāri ātri laukumā. Kurš to darīs?
Bet jebkurš sen, nu mums ir, kurš ir, nu labi, bet mums jau nav pensionāra komanda. Nu jā, bet Strelnieks nav ātrais, Zoriks nevar to izdarīt, ja? Nu viņi nav tāda tipa spēlētāji. Bet mēs šobrīd spēlējam viņu basketbolu. Nu jā, tā arī mēs spēlējam visu laiku pēc būtības, vai tad mēs esam baigi ātrā komanda pēc būtības, nekad jau neesam bijuši. Nē, bet šobrīd spēlējamies izcili lēni. Nu jā, vien brīdi Porziņš gāja ātrā uzbrukumā pāri, ja? Tā kā, nu teiksim, mums jau nav tāda īsti, nu, Tas klasiskais variants iedos saspēles vadītājiem. Nē, es domāju, mums spēlēt kaut ko transitionā, taisīt to transition, lai bumbas kustība lielāka ir. Bija, es skatījos, bija, protams, kad ir. Ir viņam, kurai komandai transitions, tu var taisīt pat to vienkāršāko transition, lai viņi kustās vairāk. Ja? Baigā stāvēšana, ja? Viens driblē gaida, ka kaut kas, tas viņi krampē mazais. Kāpēc viņam ļaut viņam krampēt mazo visu laiku dušīt nos, saprot? Viņam ir jāpāriet pāru un vairāk no bumbas jātiek vaļā viņam. Jābūt tāda kombinācija, kur viņš mazāk driblē. Nu jā, nu serbi nezaudās. O, ka Latvijas arī atbrauc. O tā, bet nespēlē. Amerikāņa izcelsmes grieķis, kuram ir grieķu uzvārds. Nu, nekas jau nav izbraukumā, plus 3, viss ir okei, okay, bet, zin kā, lai uz beigām nav tā, kad, jā. Kāpēc viņš neiet garām vispār? Kāpēc viņš neiet garām? Vai, nu, tu zin. Bet šitā, es to uzreiz pasaku, pēc šitāda presiņa, kas ir tas pirmais numurs, vienreiz aizie iemet no apakšu. Jā, viņš nesmēr. Jā. Bet tad kāpēc? Nē, nu, pat to jau. Bet nevar aiziet. Viņš jau nevar aiziet. Nē, nu var aiziet. Paties, kā tie, tā kā jauns līgā. Atceries, jaunie, jaunā gada spēlētāji. Izbraukumā viņiem ir nedaudz, iekšā ir kaut kāda mandrāža. Ja? Nu labi, Zori, ka nepieredz. Jo pieredzējis, jo labāk spēlē izbraukumā. Ja? Skatītāji nav savu zāli. Ja? Nu šitie ar klienti smagākie ir. Ārprāts, kur? Ja, tur met divu metru pārgrozam, nu tad es saku, nu... tad... O, divu punktu. Bet kur tas uzliet sev? Nā, labi, piespēl. Nu, paziet sev, ir tūdus. Nu, bet, protams. Nav. Nē, es šeit ar spilpi nedzirdēju, ja? Kaut arī ne, skaņi ir neliela, bet es nedzirdēju. Bija, stabīgi. Jā, no dēļ viņš nosēja. Nu, ir tūdus vispār ir tāds blēdis. Nav. Nē, viņš vienkārši prasīja. Viņš prasīja, vai nosēja, jo nedzirdēju droši vien kā arī. Ui, labi, Čavars nomāni izcili, ja, gāja garām. Tas nav pirmā numura. Palīdzēja un apakaļ. Es nevaru dabūt bumbu un ievadīt ātru uzbrukumu. Baigā problēma. Lēnīgi izskatās mūsējiem. Nu, mal, mēs neesam tik lēni. Nu, tu var tu man teikt, cik tu gribi. Labā ja? Roka. Jā, nu mēs tiešām lēnīgi izskatāmies, nu neesam mēs tik lēni, jā. Varbūt tā spēle plus ir, 5, saka, mēs esam, viņi ir ierāvuši mūsu tajā virpulī, jā, tajā lēnajā. Un, nu, mēs, un mēs tā arī tipinām līdz viņam. No dāvi aizgāja, no dāvi aizgāja. Baigais basketbols drausmīgs, vienkārši. Es par brīnot, kā es Grieķijā nonācu karjeras sākumā, tajā līgā, kur man bija galva braukt uz to čempionātu. Nē, bet viņiem baigi. Grieķijā mēs saku, nu, pasties, viņiem ir tik, nu, čempionāts liels, bet viņiem, nu, tā izlase nav tik talantīga, kā bija kādreiz. Tagad, kur? Nu, nē, nu, es domāju, tagad, kas ir, nē, NBA jau... noņem to atrad kumpo nost, un tur nu, labi, vairāk nu, viņiem nav jau ir, nu, ir, tur ir Olimpiakosā spēlē, nē, labi, viņiem ir jau, bija, viņiem jau bija, jā, viņiem tagad var... nav vairāk tās izlases. Ja tas atveid kumpo nebūtu, tad viņiem tur kā būtu, tā būtu. Nu, vecī, šitie... Atkal, dairi, šitie pagaidām ir klienti, zin kā, pirmā puslaigā, ka nevar iemest, un tad otrā varās vaļā. Nu, cerams, ka tā nebūs, ka viņi visu maču apsies. Nu, viņi... Nu, labi... Zori, neuzbrūc, ej garām! Ot, labi. Nu, bet tieši tā, mums ir jāgaida tas mūs uz reboundiem ātrais uzbrukums. Jo. Nu, mums ir šitā jāspēlē, mums ir agresīvi jāiet uz... Bet nu
tie grieķi tiešām lauž, pasties, viņi visur priekšā, pasties, visur spiež. Viņi tie lielie nesmukie pa tādu plecu, viņi tādu lielu tādu ķermeni. Kā plecos sākās, tā viņam arī vidūklis tāds pats kā plecs. Un kājas arī tāpat aiziet. Bulgāriem nu, tā, nu, tie lielie kluča lieliem ceļiem. Šitādiem, nu tādi viņi ir. No. Šitādiem ir grūti. Es zinu, ka šitādi ļoti iznāk grūti. Ārā. Veci, viņi ir svietori, nu kā uz ātrumu tikai. Tikai uz ātrumu, jā. Nu ko, plus 8 ir ļoti komfortabls. Ar visu to spēli, ko mēs tur sakam, ka viņi tur lēnīgi, viņi tur lēnām. Bet tu zini, kā ir mājās. Divi trīnieki. Divas trešakas, nu, jā, iemauc un tev līdzīgs mačs, tāpēc, nu, bet labāk ir būt priekšā nekā mīnus 7, jā. Oi, tie jau pamodīsies, jo šobrīd skatītāji klusi. Jo neizklausās pēc grieķiem, ka viņi tam zina, kā parasti dzieda, auro kaut ko. Nu, iemet. Lūk, viens iesnāca 28 un iemetas. Nedrīkst teikt, ne? Nē. Nu redz, Jankam pumpa, bet tad bišķi tā stabilāk tā situācija. Tu mazo es redzēju kaut kur grieķiem, es nezinu, viņi pēc uzvārdu. Es iemetu tikko. Sots, ah! Neiemetu bišķi. Bet redzēju, ko Jānis izdara, viņš iedeva ļoti labi pirma, nu, to piespēli. Nu, kurā Lomašs var uzbrukt? Nē, ar viņu ir labi ar organizāciju, ļoti labi. Un pareizā piespēle, pareizā brīdī. Jā. Nu, taimīgs, jā, nu, laikā jā. Iedot. A citādi, ka iedot to vēlāk, tad tu neko nevar izdarīt. Tādam Rihardam, tik, viņam jau labi saspēles vadītāji vajag, ja? Viņš jau uzreiz pēc tam izmantos, ja? Kur iedot nē, pareizi. Nē, viņam tik jā. Dod mesti, bet tik viņš tos punktiņus savāc. Jā, nu baigā tāda, nu es to teikšu, tāda laužņa cīņas, ja? Visu abos galos pie tam vēl. Labi, ļoti labi, ot šitā tā. Jā, viņi bišķi. Lai viņi tur, jā. Organi, redzim, no cik sekundes pagāja? 10 sekundes pagājas. Apsies, viņi met. Apsies, viņi met visu laiku, redz. Viņam uzbrukums visu laiku līdz 20 sekundē. Nu, visu laiku. Tur driblē, kaut kur piespēl. Bet bija, varēja iedot īsmēl. Jāni varēja iedot. Viņš bija apķēris, saku. Jā, mums Kuruts vispār noderēt. Šī trešā pozīcijā tāds kapātājs caurgājiens. Šodien derēt viņš tieši tādus, derēt. Tādus, jā, tādus pusātrējus. Jā, viņš jau arī skrējais. Nav jau tā arī baigies skrējais. Bet šitā jau viņa spēle, ja, ka viņa... Nu, vod, divi pret viens. Nu, davai, pareizi. Tu malacis, brē. Ne, jā, bet, no... met ir šitāds, neko darīt. Viņš varēja no sodiņa aiziet iemest. Tuvāk, ne? Jā. Bet, nu... tā ir īstenībā. Kas tur? Vaikuls nespēlē Izraelā? Nu, Vaikuls ne... spēlē, māju. Akal, nu, nu bija... Čavars guļ no, visu laiku. Čavars guļ. Kā... Tās bumbas, es redzu, viņi iemet kaut kādas otrās iespējas variantu, un sodi bija kas. Un viens trīnieks teica, ko viņi iemet. Nu tā, ja mēs skatāmies, ko viņi ir iemetuši. Pa lielam, nu neko vispār. Nu jā, pašiem arī jāmet iekšā. Mums jau ir tā rezultatīvāte briesmīga pašlaik. Nu, viņi arī nepadosies. Es domāju, šitā komanda nekad nepadosies. Viņi 30 zaudēs, bet nepadosies. Nu, šitie? Nekad. Nē. Citi viņi ir karotā izstās. Viņi arī varētu. Jā, viņi iedot viņiem šitos. No tro... Nu, davai, jau ātrais. Nu, šits jau ir ekstrēm. Nu, mums tāds riskētājs viņš. Nu, jā, bet nu, 2-1, nu kā, nu... Kāds gar, ko tas aizsit prom? Nu, tāpēc, ka viņš nevarēja paņemt, viņam bija paaugst. Oi, kapsies kādu piespēli iedev, redz pret zemi. Jāaplaudē Jānim Strelniekam, super piespēli. Vot tāds ir vajadzīgs, uzreiz tie punktiņi krājās. Nē, nu iedo perfektu piespēli, kāda ir jāiedod ātrē uzbrukumā. Jā, kas ir jāmāc šobrīd jauniem arī mēs varam piedurties, nu, pievērsties tai tēmai, ja piespēles. Nu, tagad tos desmitnieki jādod. Tas ir īstenībā daudz, ja tagad to desmitnieki jādod. Daudz jaunie, tiešām, nu, ar piespēli liela problēma ir. Nu visu, nu tagad ir jāmet. Ieliks. Arī nevar jā. O, pareizi sodiņš.
Lomačs neiet. Tāds... Viņš nav spēlējis kādu laiku, varbūt viņš noķers to ritmu. Viņš nav... Nē, nu Spānijā jau tu, tu mēs parunāsim par to jā, Spāniju. Jā, parunāsim par visiem citiem. Jā. Tad jūs skatītāji arī uzdodat jautājumus par visu basketbolu, par jaunatnes, par, par spēlētājiem. Par NBA nerunāsim šodien. Šodien ir Eiropas basketbola diena. Ja? Par NBA kādreiz citreiz, ja? Ka būs kāda watching party attiecībā pa... kad spēlēs mūsu basketbolists, bet nu... Kristaps ir ārā divas nedēļas, nu kaut kur. Nu, cirksnes nebūs ne desmit dienas nedēļa, cirksnes tomēr ir bišķi nopietnāki, ja tur varbūt tās divas nedēļas. Oi, ko labs gražulīt, tās bija forša. Tik prātīgi redzēju un pret dēlīt. Nu, plus astoņi, vai tas ir tas, ko tu gribēji, Kristaps? Plus astoņi. Astoņi desmit. Jā, jā, tā. Tad lai tu jūties tā stabilākie. Tur iemet kādu trako trīnu, jau šis 28. Viss stabilākais. Nē, tas līderis tāds izstās viņš. Kas tam mēs, kas? Nu jā, bet redz, viņa neiemet brīvs metiens apsties. Ja? Jā, nu te neko, es esmu strēlnieks tas... aizlidu. 21. Nes 28. Bet tas bet vienīgais mēs truļņi, kas iemet no vienu iemet sāniem un vienu viņu no iemet no vītus, jā. Tik divus iemetuši. A, divus pirmais. Daudz sods nomtuši garām. 26:19, jā. 5 minūtes līdz otrās trešdaļas, otrās ceturtdaļas beigām. O, labi. Viņi ļoti daudz sods met arī garām, ļoti. Baigi sēdz viņu. Uz sodiem jāiet. Ir šitā sēdz. Vai, ka... Tikai saka... Nebūs, nebūs, jo bumbā gāja nebūs nekāds tīšais sots. Nē, nē, nē. Bet tie noteikti... Nē, nē, nesportiskā toča tur nebūs. Kas tie tādi? Argentīnas izlases? Grieķi fani arī granātu varētu uzmest uz lauku. Grieķi sen nav redzēt. Varētu, ka es spēlē to krāsu buņģu. Grieķi atcerēs to stāsti. Es nezinu. Tad... Jo, fani briesmīgi, ja? Izsēžu tie... Vienalga, jebkurā... Olimpiākos, Panathinaikos. Tur, nu, tur, ka viņi spēlē, tad tur vispār. Tur nu, redz, jau, ātros jā. Tur jau bīstam iet uz spēli. Nu, turki, turki vai, vai grieķi trakāk? Nezinu, abi divi ir traki. Es domāju, ka vispār sēdz viņi grie, labi, grieķi ir trakā. Bet grieķi labi sēdz, ja? Nu, viņi sēdz viņi. Viņš stūrs bija brīvs vispār. Auds bija, jā. Ārkā. Jā. Mums pagaidināsies otrās iespējas. Otrās iespējas Meijers, tikai, jā, daudz otrās bumbu. Iespējas. Bum, te kaut kur gar degunu. Nē, nu, standarts atkal, kļūdus un otrās iespējas. Ir vēl viena lieta basketbolā pie padbora, ja tu nedabū pasit. Ja, bet viņi nedabū un viņi, ne, ne, nu, kā teikt, nu, necīnās par to bumbu. Un tagad arī tā bumba tur lido gar ausīm visiem. Nu, paņem pasit to bumbu un visu tam garēm izskritīs no rokām ārē, ja tu bišķi pieskarsiet. Un tagad... Bet tad arī jāspēlē arī tā aizsardzībā, viņi tur, nu, vairāk. Tā arī spēlē. Viņi jāatbloķē, nu, jā, maziem jāvāc bumbas, jāpalīdz, nu. Un cik ir uzbrukuma bumbas? Nu, vispār, Kopā, cik viņi ir. Kopā, kāda ir ribā? Jā, kāda ir. Bet cik ir, o, cik, jā, un cik ir uzbrukumā viņiem? Jā. Nu, bet, jā, nu, ja domāju, ast... Un cik viņiem ir, tāpēc es saku, second chance points viņiem ir, jā, viņi reāli ir bestalanta komanda, nu, kas nevar ar pirmo, kas var ar otro aiziet un iedevīt uz reboundiem, jā. Es saku, kāds 8-10 punktus viņi ir iegūši uz to, vismaz es tā redzēju otrā, otrās cerības, bet nu, bišķiņ noguļam. Nu, es domāju, ka tu, mums tas uzbrukuma talants ir labāks kā viņiem, nu tas ir jāizmanto. Nē, nu, viennozīmīgi. Bet nevaram viennozīmī. Mēs, nu, bet tās kļūdas arī tādas. Pats Jānis kļūdās, tad, tad tas, zin kā, tas piespēlēs kaut kur iedodam. Nu,
Nu, un metienu procents arī. Nu. To, ko es saku, viņi no aizsardzības. Viņi spēlē no aizsardzības. Viņam jau nav variants cits. Un sēdz apsties. Un sēdz. Un ļoti labi. Duši, un tā viņi spiedīja 40 minūtes. Duši, jā, duši. Un ja to komandu nospiež, tad nospiež. Labiem blokiem jābūt. Pieliec labu bloku, labi. Tā un raujies iekšā. Labas piespēles. Mēs tā ir. Slikts mejam. Bet nu, viņš iedeva. Viņš iedeva. Ļoti slikts piespēles. Viņš iedeva. Iedeva viņam mugurā. Ei, nu, tas ir. Tas ir. Met, nu. No, spēles no moments. No viens kājins. Es viņš tie labi. Man arī patīk. Play of the day, ja? Jā. Bet tas ir Jāņa metiena. No, mērs. Un tādā ziņā. Nē, nu, vod šitā. Steinbergs tur baigi cīnījās. Viss ir smiers, smiers. Tas ķermens arī nav tāds. Nē, tas tāds ir. Kā man gribētu, tas pilnīgi aiziet garām, tam garajiem pilnīgi. Es jūtu, pazīties. Viss pareizi. Nu, kā, jā. Jāmat vai ne? Nav, nav jāmat. Nav. Trīs piezīmes būs ceturtā. Bet, nu, pilnīgi, kad, es, man tā intuīcija, ja tev tā garais sēdz, nu, ej tā garām viss. Nu, nu, nav varē. Un tālāk jau nomet. Nu, kur problēmas? Šito viņš labi ieli. Jā, jā, ot postā pārējā. Jā, Janka postā, ja palīdzēs atmetīt. Jūs kā tā? Nu, tāds pa bumbu bija vispār. Parasti jau dod sods. Tas jau pazīst, tu redzēji, tas pirmais, kā pazīst, kā viņš sitās. Nu, pa... Nu 50... Jā, bet viņam, tā ir roka un bumba, viņš tā kā saprot. Jā. Nu, parasti jau tāds dod sods. Nē, protams, NBA nedos tev. Un kāds es kļūdu, sakau. Nu, nevar izmest, tāpēc, ka nav bloku pareizi. Tu saki, slikti bloki. Nu, tāpat tie plus 8, ja viss slikto spēle uzbrukuma. Jā, ar kļūdām, metieniem garām. Tā ir aizsardzība. Tas uzbrukums. Kurienš viņš to bumbu izvilk ārā? Ar šit ceram metieni, 28. Viņš, jā, viņš ir otro. Bet apsties, kā viņam paveicās. Gikas. Aizmet bumbu, vēls. Viņš no... Nu, spied iekšā uz sodu. Kallis vārdu aizņēmies, Nikos. Pareizi, nemēc sodas. Nikos Gikas, šitas ir tur gā... šitas ir no... Nikos 2. Kur tev jauns treners iznāca? Šiem, redzēji? Ko? Treners sica. Nē, nē, viņi tur reku. Nu, pareizi, par to mazo jāspēlē Jānim, ja viss. Jā, šo atstāja brīvu vienīgo. Nē, nu tāpēc, ka tas ir labi metiens. Tas kautisks tāds caurgains un tad... Nē, ir labi, ka Jāni izlaid pamatā. Viņš bišķi sajūt to spēli, zin kā. Tad, kad tu izlaid, tad tu var stākumā... Spēlēt, tā viss būs kārtībā, tur es domāju. Nē, nē, nu, zin, es tu pateikšu, ka viņš pagaidām ļoti noderīgs. Jo tu jau nezini, ja visi būtu ierindā, vai viņš vai viņu paņemt, saprot arī. Nu, tieši. Vienes uz nekā baigi, kaut kā... Mēs vēl vienu spēlētāju esam dabūjuši klāt. Nu, zini, tas ir arī... Kāds, kas ir... Nevajag trakot, mierīgi. O, o pret mazo perdeli. O. Bum, tak pieskārās. Nu, pieskārās, tak, pieskārās. Adev apakaļ, adev. Nu, jā, nu, jā, nu viņš viss pieskārās. Tā. Jau, bet kad tas... Adev? Adev apakaļ. 7 punkti. Tikai sekundes. Ieskatīties? Ko? Come on. Ieskatīties? Taču neies katru skatīties, nu, come on. Ieskatīties. Sāksies tu līdz tā kā. Nē, nu, ka, tagad nu, NBA pārņēmuši to skatīšanās. To... Nu, ne jau visu laiku. Eirolīgā neskatās tā. Es pastīju, nu, tās Eirolīgas spēles. Tik daudz ne, bet beigās. Nu, ja tur ir pilnīgi. Beigās. Ja viņi tiesneši nevar tik galā, jo viņiem ir katram savas pozīcijas. Ja viņš tajā pozīcijā neredz un tas neredz, nu, tad viņi iet skatīties. Bet ja tur esi pārliecināts. Bet šitā stāvēt arī nevar jāspēlē. Bet viņam izlikās, no šeins izlikās. Jā, ka viņš izmet, bet īsmā man liekas, ka... Tagad? Ā, 9 sekundes paliek. Ā, viņš pastījās uz laiku.
Ah, laiks viņam. Jā, viņš tur tā viņš. Viņš jau nevarēja saprast, cik tur ir. Nu, kā saka, spēle ar nerviem, neko darīt. Šīs uzvaras nenāk tik viegli, jā, tādas. Nu, ja mēs Angļiem cīnījāmies. Nu, arī, jā, tas pats bija. Mums bija sastāvs labāks. Nu, jā, tad paskaties, ja Grieķiem jau komanda ir labāka. Nu, principā, Porziņš ar Lomašu vilku visu to pasākumu, jā. Un, nē, nu. Nu, tagad. Mēs tagad... pagaidām viss iet uz to, ka mums jāspēlē pasaules kausā. Nē, nu, pagaid, davai. Nē, iet uz to, zin kā, tā vēsture ir visāda, bet nē, čempionātos jau mēs varam tikt. Mums jau tā lielākā problēma, tad, kad būs kaut kādi izšķirošie mači kaut kur uz kaut kādām, vai nu ceturtdaļfinālā, kaut kur uz pusfināli. Jā, tad... treners. Nu, jā. Treners tagad, bišķi savādāk. Nav vairāk, zin, bagāts, kurš var izcils spēles nospēlēt ar komandu kā treners, bet tas izšķirošās viņš nemāk uzskaņot. Nē, viņš jau arī no treneriem, kas ļauj spēlēt pa lielam. Neko daudz neprasa. Vārā. Janka nepaskrēja. Vispār Janka būtu parādījies labā pusē. Tā ir siemet, tad grūti metieni. Viņš nevar tādu iedot. Nē, var. Ja Timam bija jāskrien viņam pa līniju priekšā. Tu redzēji? Viņš nē, bet Tim stāvē. Viņš būtu iedevis. Viņš jau viņu neredzēja. Jo Tim bija nepareizā vietā. Timam bija divas solīši pa labi jāpaiet. Klausies Janka. Spēcīgi. Kā stāv, tā stāv. Nē, nu vienkārši es domāju, ka Janka arī ir šī ilgi nav spēlējis, viņam īstenībā jādod tos brīžus netik garus, ja? Spēlēt, jā, viņam mainīt, varbūt kritums tiešā. Otrā puslaikā, jo viņam nav tā kondīcija, jo viņš tā spēlēm, viņš, nu, ar spēlēm jau to kondīciju var dabūt to izturību, ja. Pasties, second chance points, 10-6, nu nav bēdīgi, rebounds mums ir plus 5. Pasties, viņi ir vairāk izmantojuši, nu, kad te... Nē, nu ir tie second chance points, tas jau ir īstenībā, ko mēs runājam, kas ir uz patvariem. Plus 4, pie 9 punktu, tas ir daudz. Tagad būtu kāda 13 pieņemts. Nu, mums tas jau kaut kādas kļūdas, un plus jau mēs, labi, tie viņi tur neiemet tos sods, mēs uzsitām nevajadzīgi daži. Jā. Nē, nu, vecīt, no 24 punkti ielaist, tas vispār ir. Nē, tas, bet... tā kā pirmē, tas tā kā pirmās 6 minūtes NBA ir. Nē, saprot, kas ir. Nē, zinu, kas, nu, zin, kas ir interesanti. Interesanti tas, ka to treneri tieši tā ir. Ar Bianchi atnākšanu ir aizsardzība. Nav neviena spēle bijusi slikta aizsardzība. Jā, nē, nu, ir, var, ir... Ne, var samest, bet jā. Tā nav pilnīgākais bardaks. Nu, tāds kā bija pie bagī brīžiem, kad vispār nezinu, kas, kur sēdz, kāpēc, kur. Jā. Bet nē, pie viņa, arī ar Beļģiem, ja, kad bija galīga, nu, pakaļā tur ar uzbrukumu, tur iedomies Lasmanis bija galvenais saspēlējis, nu, nav tas uzbrukums, bet jā, aizsardzībā ķēļ kapā, bet, un tas jau treneri nopelns, ka viņš māk noskaņot to komandu spēlēt aizsardzībā. Es un arī tagad pasies ātri izlaid bišķi, pasies ar zonas presīgu. Oh. Ļoti labi. Labi, ļoti labi. Nē, šitā visu laiku viņš. Ritms pamaini. Bet tie var, zin, tie tā kā... Jo Grieķiem jau patīk, es saku, tur pāriet pāri, jā, parādīt kombi. Viņš 14 sekundēs sāk spēlēt kombināciju tikai. Viņam 10 viņam minimums... Tehnisko ir? Viņam minimums 10 sekundes paiet, tas kamēr tikai... pāriet pāri tam laukumu. Tas visu laiku. Es ar tūdu skatos Eurolīgā, viņš visu laiku tur plātās. Viņš, kad pie CSKA, visu laiku Lec, viņš plātās. Zin, kā viņi tarakā vairāk... nosauca no... pa pālu. Jā, bet es domāju, lielāks pāls ir Atamans. Jā? Tas ir vēl lielāks. Tas vēl to... vairāk lēkā. Bet tad viņš, kad tu... Nē, nu šogad es domāju, pagājušajā gadā viņam karš palīdzēja, tur diskulcēja komandas, ja. Viņš tur tika, viņam paveicās vinē. Es domāju, nu kas vēl viņam? To, labi, to vienu gadu viņš vinēja, okay, viņam tur bija laba komanda. Nu tad šogad kas notiksies? Bet pagāju, šogad... 2000. Gadā vai kurā gadā tu aizbrauc? Nu jā, man viņš pirmais treneris. Nē, nu pagāju, bet tad kāds viņš bija? Ko kāds viņš bija? Man tas bija pirmais klubs, nē, bet vispār kāds viņš tad bija? Nē, nu, treni... Karals bija. Nu, netaču. Nu. Viņš jau bija, viņam klusais. Jau te bija, nu, ne jau klusais. Nu. Nē, tagad bija nē, klusais. Nē, viņš jau emocionāls treners ļoti. Ah, jā, es redzu, es viņu nepazīstu vispār. Office falls, jā. Viņš tur ģērbtuvēs ir metis visu kaut ko, es atceros, vēl pārbaudas spēlēs. Tur gāja pa gaisa visu laiku kaut kas. Kas ir, nē, ir legal jā, nu kāds sots, nu? Viņš stāvē. Nu kāds sots ir bitīt. Matē, kas tas par referiju? Ir tūdus tur tas sots izprasņās. Tāds varbūt, ka otrs tiesnes iedev, tiesnes ir tehnisko. Ir bijuši Latvijā tāds gadījums. Latvijā bija tāds gadījums. Es tik nezinu, kā viņš beidzās man stāst. Tu man nepatīc, es tev iedod tehnisko. Un kuri met sods?
Labs sots. Neļauj no... Vot kas man patīk? Nu, ja ir brīvas situācijas, neļauj iemest brīvu metienu. Un te, lai viņš pasties. Ja? Jā, nu neredz, nenolaidās viņam. Bet kas viņš tur palīdzēja, man liekas, pagrūd viņš. Pats, 1 minūte 19, kas par rezultātu? Pirmās ceturtdaļas rezultāts. Pēc pirmās 6 minūtes tā dažreiz ir. Nē, NBA, jā, bet šeit. Jā. Nē, nu pirmā ceturtdaļa. Pirmā ceturtdaļa. Tam labs metiens, pēc tevis. Krēlīts, Barnes. Nu? Tam labs metiens ir Krēls. Grieķiem otrā puslaikā kaut kāds trojas zirgs būs jāliek ārā. Ko? Ko? Trojas zirgs būs grieķiem jāliek ārā. Viņa sekšana. Viņa spiedienu grib vinnēt. Viņa nevar meistari vinnēt. Viņa spēlēs, un šitā arī viņa spēlēs. Viņa nemāk savādāk. Iet kaulā, aizsardzība. Prāts. Nu nav viņam kreisā. Tāpēc, ka bloku nav. Nu, tu nav. Tu pirkārt ir... Tāpēc, ka Dairis nav na kreisā pusi. Viņš nevar aiziet pa kreisi, viņam tikai pa labi jālēt. Viņam ir kļūdes, viņam jāiet pa labi visu. Sodi, davai uz sodi. Nē, te nedos tagad. Ei, nē, uz sodi. Nu, dod uz galu, uz to. Dod. Nu! Tas ir Meijera stilā, viņš šitos met garām. Viņam nav tā pirksta izjūtiņa, zin tā, kad tu uzmeti tad ar pirkstiņiem, viņš negrib tur rupi salīdzināt, bet nu jā, tas tā kā podam nočurāt garām. Jā, jā. Bet tam viens bija, tur jau tīm ar gribēja ņemt, viņš noņēma. Pagaidām mēs kontrolējam spēli, jā, bet tas ir... Paskaties, tas ir... Viegli. 5 punkti, tu tā patās. Pēdējā minūte bija tāda savrot. Ja tagad vajag 7 punkti. Kļūda, metiens no apakšas garām. Izbraukumā uzreiz to pa šito sodu. Momentā. Kaut kādas mazas 2-3 kļūdes. Un nevar tādu metienu aizmest garām no apakšas. Kāpēc viņš met tādas metienas? Viņš arī, zin kā, viņš tās sasteidz. Viņš jau varēja no augšas pat ielikt, principā. Viņā blēc ar tīmu, un viņš ar tīmu pagāja malā. Nu. Ja būtu Rodmans, tad viņš noņemt nosta bumbu Meijerim. Nu redzēs, kādu kombiņu taisīs. 5 smazos, laidīs. Jāiet garām. 15 sekundes. Daudz, ļoti daudz laika. Jāatmet nost, nu viss vēl varēja. Es esmu, mums ir benčs labāks. Mēs esam zin šitā situācija. Asies fastbreak. Asies grieķiem uz fastbreak. Paklausies, treneri. Viņš ir tāda situācija, kā es aizsardzībā darbotu. Es uzliku zonu, nē, es paņem tādu zonu un pēc tam pārietu zonu. Zin kā, a tu parasti taisi kaut kādu kombināciju. Nē, priekšā tur zona un tad pēc tam cilvēks paņem. Nē, bet tā vispār, kā aizturēt viņus nedaudz. Nē, bet vispār tā kā zonu uzliec un viņi nesaprot, saprot, viņi grib kādu izvest uz to metienu un viņš nevar. Un tajā brīdī vienkārši nē, nu jāpiļīja kaut kāds, ja? Nu, var trāpīt, var netrāpīt, bet principā tas tā sajauk galvu var. Aizsardzīt. Vai nu otrs variants uztais zonu uzreiz pie pirmā bloka cilvēks. Nu, nu bet tad 11 sekundes palikuši. Tur ja nebūtu labi. Nē, es domāju, saku, viņi vajadzētu ņemt viņam tādu vidējo presingu. Nu, nu no centra. Vai bišķi pār no 3 ceturdaļām paņemt. Es zonu. Eci, viņam iestāties bišķi presingā. Nu tādā, lai būtu grūti pāriet pār viņiem. Mēs nevaram izmēt. Jā. Nu. Sodēju visu. Tur jau 2 sekundes. Ir! Ei, tas ir viņa maizīt. Tā ir viņa maizīt. Ir tūdi? Viņš taču BP tūdi, nu. Yes, nu jā, nu tad zin kā parasti pret savu bijušo treneru labu spēli, nu. Es jau saku. Labu spēle. Viņš jau zin, kas tas pa kādere. Bet nu viņam tas ņūks iemest tos pēdējos ir baigais. Viennieku dienu. Bet laba trajektorija, viss kā vajag. Nu, mūsu fani var papriecāties. Vēl 20 minūtes, un tad arī, ja uzvarēs, tad arī priecēsimies mēs. Nu, ko, Kristap, pārējiem pie citām lietām. Jā, tad mums atrastīs tehniskos. Tāpēc tam statistika parunās. Tieši pirms spēles parunās. Nu, pirms, pirms puslaika sāk, otrā puslaika sāk, un tad runāsim tagad parunāsim par kopējām lietām. Jā. Tātad, nu, viens no jautājumiem tu teici, varbūt, nu, tu esi spēlējis Spānijā ilgus gadus, ja?
Nu, un Rihardam Lomažam tāds pirmais aplauziens, ja aizbrauc Saragos un esi stiprākā komanda un tev atlaiž. Nu, tur jebkur Spānijā, jebkur komanda ir stipra, jebkur komanda ir līmenī. Vien tur nedaudz vājāk, stiprāk, tas vienalga, ja tur grandi varbūt nedaudz atšķirās. Bet, nu, teikšu godīgi, nav viegli noturēties tur kā jo tev, ja tev ņem jau kā ārzemnieku, ja, nu, tad tev jātais rezultāts. Ja, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tev tās 20 minūtes, ko laiž, jo viņš jau domā, un es tagad spēlēšu 27, 28, ja, Spānijā, es labākajos gados spēlēju 22, 23 minūtes, ja, vidē. Vairāk neļauj. Nu, nē, man bija 10 punkti 22 minūtes, 10, 11, kā kur reiz, tur visi spēlē vienādi. Tur spēlē visiem 10 cilvēkiem, ja, visi ir labā līmenī. Tev jāspēlē savus minūtes visu laiku ļoti labi. Jā, ja tu nespēlē, tur nāk nākamais. Un ja tā un komā... Un trīs spēles vadītāji parasti. Jā, nu, 1, 2, 3. Nu jā, bet tas trešais, divi tomēr spēlē, jā, un trešais tas ir atkarībā, kam ir trauma un tā tālāk. Bet ideja tāda, ja tev ņem kā spēlētāji, nu tad tev jātais rezultāts visu laiku. Un tu nevar vienu spēli sūdīgāk, vienu labāk. Tev visu laiku labi, ja tie kas tur Steinbergs, Šmits, ja viņi rolu spēlētāji izsitās no jaunības, ja ka viņi tur no viņiem lielu rezultātu uzreiz neprasīja, varbūt tāpēc tu tur noturējies ilgāk un tā tālāk. Bet kā ārzemniekam Spānijā noturēties ir ļoti grūti, ja tur tas kas noturās vienu gadu, tas spēlē. Tas spēlē ilgāk, ja. Jo viņam šanss tur, jā. Ja tu vienu sezonu labi nospēlē, oj, tur ir viss, tur spēlēs 3 vai 4 vai 5 sezonas, ja. Tā kā principā, tu, bet teikšu godīgi, man bija ļoti grūti pirmās, es jau arī intervijā teicu. Tagad, kad man bija LTV 1, jā, es teicu, ka nu, kad tu atnāc tur, tie ātrumi ir citi, tur pavisam cits prasa no tevīm, jā, tur treniņi ir smagāki daudz nekā citur, jā, varbūt pie viena trenera vairāk, vien pie viena mazāk, jā, tur jāpaiet laikam, kamēr tu iejūties visā tajā procesā, jā, un ja tur komandai vēl neiet un pats tu nedabūn to, nu, es domāju, ka viņš neizturēs, viņi arī runāja, viņš saka, nē, nu, tur bija galīgi, nu, daudz, kas nebija kā vajag, bet es saku, man bija arī grūti, man bija Fuenlabradā radā labi, mums tur nebija tik daudz zaudējumi, ja, bet tās pirmās spēles man arī bija tā, ka, nu, es domāju, braukt prom vai nebraukt prom, ja, nu, tā, ka es domāju, vai es attapšos, ja, tur, jo jāpierod tur pie tur, nu, jāiet vairāk trenēties, jāiet ar sevi, es sāku strādāt, un es iegāju ritmā, un arī aizgāju tā sezona, aizgāju ļoti labi, es domāju, varbūt viņš būtu bišķiņ vairāk pacieties, bet treneru maiņa izšķīra, jā, tas treners negribēja viņu. Nu, es domāju, ka nu, piemēram, ļoti svarīgi. Tavā gadījumā. Ļoti svarīgi, es domāju. Treners ir... Treners praktiski spēlētājiem praktiski viss reāli, ja. Ja ļoti daudz treneri tev paņemot, nemaz nezin, kādā pozīcijā tev jāliek spēlē. Nu, tā, kur tu jūties, nevis pozīcijā, bet kāda kombinācija tev ir labāka? Kur tev kurā brīdī? Vai tu transišanos? Jo daudz tā ir, to paņem to spēlētāju, bet īsti līdz galam daudz nezin, kā tev izmantot. Man varbūt paveicās tur kaut kādā tajā gadā, ka bija Čus Mateo asistents. Tieši Luis Gilam, viņš bija asistents. Čus Mateo šobrīd ir Real Madrid galvenais treneris. Ja? Un viņš jau to spēlētājs zināja, viņi jau zināja man to potenciāli, ja, un ka viņi pagaidīja, ja, tos vairāk pa sešām spēlēm, nu, netaisīja to reorganizāciju, jau mums vajag cits spēlētājs, zin kā, deva man tā kā šances un apsies, un pēc tam aizgāja, un es noturējos. Ja, es domāju, viņam situācija arī bija diezgan pasmaga, viņš tur neiejūtās komandā, viņš tur gribēja to, viņš jūtās, ka viņš var vairāk, bet viņi nelaiž, jo viņa pozīcija arī labs spēlētājs, ja. Un tā jau ir, pirmkārt ar treniņiem jāpierāda, ja, ka tu esi labāks, ja, jāiet pakāpeniski. Un tā jau... viņa izvēle Spānijā bija nepareiza. Uzreiz pēc Turcijas, vai tomēr... Nē, nu kāpēc? Bet tagad viņš ir tur, kur tu biji, Oldenburgā. Tagad... Nu arī, jā, bet... Nu kas ir Oldenburg priekš viņa? Priekš viņu Vācija nevar salīdzināt šobrīd čempionāts ar tur, kur es spēlēju. Es spēlēju, tomēr tas čempionāts viņu nevērtēja tik augsts, kā viņš šobrīd vērtēja. Šobrīd viņš ir augstāks pa Itāliju. Un tā vismaz runā, ja, un tā vismaz ir, un visās organizācijās, naudas ziņā, tas čempionāts, nu, viss vispār. Organizācija. Jā, nu, viss, kas tādā līmenī Vācija šobrīd, bet Oldenburg kā vieta ir izcila spēlētājiem, jo tur ir, nu, viņiem jau došiņi visās, tāpēc šobrīd komandās ir sava zāle, treniņu un savu spēļu zāli, bet tieši, kad es biju uzbūvēju savu treniņu zāli un savu spēļu zāli, ja, kad bija baigais kaifs, tad trenējies pilnīgi jaunā arēnā, jaunā zālē, kas ir treniņu un jaunā arēnā, spēlē, ja, svarzāli un viss tas stāv tālāk, tā kā, nu. Ko viņš iegūst tur tajā? Nu, es Vācijā. Vācijā noteikti, es domāju, ka Vācijā viņš spēlēs daudz, es domāju, ka viņi arī ņem kā
kā skorēri ņem, kā, kas tā izšķot, un es domāju, ka viņam būs iespēja sev pierādīt. Un es domāju, ka Spānijā ir, es domāju, ka Vācijā nedaudz vieglāk adaptēties nekā Spānijā. Ja? Spānijā ļoti ret, kurš spēlētājs adaptējās vispār, jo apsies, tie amerikāņi atbrauc, projām, ja, tur kaut kāds, ja, tur, nu, tu jau bija atbraucis Ameri... 8 amerikāņi vai 10. Nē, tas ir Vācijas, nē, Vācijas, ah, Vācijā, jā, tur bija 8 vai 9 mellie bija komandā, ja domājies, tā kā, nu, tu spēlē, es pamatā gāju 4 melliem, ja, tā kā, bet tur es arī ļoti daudz spēlē, tā kā es spēlē 3-5 minūtes Vācijā tajā gadā, ja, tā kā man, un no mans treners prasī spēlēt pa visu laukumu aizsardzībā un tev vēl krampē, vēl viens pretī nāk mellēs, ja. Nu, tur īsmā viņš pieliks, viņš jau, man liekas, spēlē arī Vācijā pirms tam kaut kur, ja, kaut kādā komandā, vai ne, Lomašs, bija kaut kur viņš bija, un kas ir Vācijā nu, labi, tas, ka ļoti daudz amerikāņi ir, ja, un tur tu arī, tu vari īsmā progresēt kā spēlētājs, tev jānosedz amerikāns un tevi sēdz reāli, ja, nu amerikāns ir amerikāns, viņš ir ātrāks, fiziskāks, ja, varbūt netik gudrs, ja, nu, kā dažs labs, ja, bet Eiropas basketbolā. Bet viņi, ja, bet viņi ir tādā ziņā, tā līga ir tāda vairāk tā kā NBA, nu, nu līdzīgāk, ja, tāda individuālāk līga, ja. Tur ir jābūt labam individuālam spēlētājam, bet es domāju, ka būs viss kārtībā viņam Vācijā tieši. A kas viņam tieši pietrūkst? Viņam augums pietrūkst pozīciju? Teiksim, nu, lai viņš varētu, viņam viņš otrais numurs, ja? 1,93-1,94. Nu, nezinu, vienmēr jau no spēlētāja gribas vairāk aizsardzību noteikti, ja viņi postotu, noteikti, ka viņam būtu problēmas, es uzskatu, ja viņi postotu, viņi kā otro, trešo numuru, ja viņš spēlē. Viņš nav fiziskās piekritējis. Viņš var sekt, viņš var krampēt, viņš tur var uz, kā lai saku, uz enerģiju daudz spēles mainīt, bet viņam ir īsmā aizsardzībā viņam būtu problēmas, bet garāk fiziskāk Džek, kas ir viņa pozīcijā pieņemsim, jā, tā kā. Nē, bet viņam viss ir, viņam ir metiens, viņam ir caurgājiens, viņš var izmest ārā, viņš nav tāds super selfish, jā, kas spēlē tikai uz sevīm un es domāju, ka viņam tikai vēl pieredze jāliek klāt, jāliek pieredze, pārliecība, es domāju, ka viņam vien no lielākam izlasē pārliecībām ir, nu tā, ka viņš, nu, tik pārliecinās, tā kā es domāju, ka viņam tā. Ne, tas nekas, ka viņš aizbrauks no tās Spānijas, varbūt nav viņa valsts enerģētiski. Viņš nejūtās tur labi, ielec uzreiz tādā līmenī, jā, nu, kaut arī tas komandas līmenis šogad nebija. Viņi Real Madrid vinnē tā komanda pēc tam jauno treneri, jā, Zaragos, jā. Viņa pirmo, tā kā tur Spānijā var vinnēt jebkas, jebkurš, jebko. Jā, nu. Viņš vienkārši varbūt nebija gatavs līdz galam, kur viņš nonāks. Tā kā es domāju, ka Vācijā viss būs kārtībā. Ko es tev vēl gribēju paprasīt? Tagad varbūt pāriem pie pašmāju basketbolu. Jā, šobrīd mēs redzam tādu panīkumu, godīgi sakot, nu, Latvijas basketbolā. Mēs redzam, nu, ot, ir Liepāja, kurai visi jauni čaļi, nu, tā kā līdzīgs, kā mēs bijām. Ja? Nu, jaunie spēlē un visi, ja, teiksim, bet mēs redzam, nu, kopēji tā, nu, man, nu, piemēram, man neuzrunās šitas čempionāts, principā, LBL, interesi nav. Tu domā, Latvijas Igaunijas, jā? Jā, vispār Latvijas, man viņš neuzrunā. Kāpēc? Nu, man patīk, ka universitātes tas projekts, tie jaunie čaļi spēlē, to es paskatos nedaudz tos, jo tur ir mani kadri, kas, ko es trenējis, un arī ar ko, kas ir pie manis spēlējuši. Valmierā, tā kā, nu, man tas patīk to basketbolu pastīties. Es vispār gribētu Latvijā, lai maina to mentalitāti un to taisa komandas augšā, kas ir 20-24 gadu jaunāk un taisot to, nu, ar jauniešiem komandas. Ot kā universitāte, vēl kaut kāda būtu, pieņemsim, universitāte, ja, es uztaisu vēl ar jauniem džekiem komandu un piedalītos tajā Latvijas Igaunijas līmenī, ja, tā kā. Daudz tā, mūtēju, tas būtu, jā, tas būtu ieguvē, visi būtu ieguvē. Es Liepāja forši piemērs, ja, tur jaunie džeki dragā. Tā kā uztaisīt tādas vairākas komandas un mums jau, es saku, mums ar tevīm ir plāni. Plāni mums ir. To mēs nevaram nav ko te runāt. Te Patriks uzdod, Petriks vai uzdod jautājumu tādu. EPS spēlēs arī jaunatnes līgā. Nu nē, nespēlēs jaunatnes līgā. Mums nav tāds projekts. Mums ir projekts, kāda mums ir ideja. Mums ir ideja, kāpēc mēs veidojam šo komandu, ir, lai tie jaunie, kā lai saki, jaunas basketbola līgas komandas sportskolas nevar piedāvāt to kvalitāti, ja, dēļ resursiem, dēļ bērniem daudziem un tā tālāk. Mēs ejam ar ideoloģiju, ka mēs ņemam pie sevis labu, nu, kā lai saka tos čaļus. Ja, tie, kas grib, un arī tāds džekus, kas ir gatavs strādāt, kam ir arī talants, ja, un viņus attīstīt, lai viņiem augtas līmenis, jo
teikšu godīgi, ka no 15 gadiem līdz 18 jaunas līgā, nu tie džeki, kas jau tur, kas ir kā lai saka, labi, ja, kas viņi līderi, ja, viņam jāpiedāvā jau augstāks līmenis, ja, gan treniņu procesā, gan arī... Nu, tas gan ir jāsaka arī, treniņiem pēc nu, tas ir ar treniņiem, ja, jāsaka treniņiem, ja, tas ir fiziskais, ja, ko arī... sportskolas līmenī nevar piedāvāt, ja, kas ir, varbūt viņi tur vienreiz trenējās nedēļā, tas ir pupu minis, teikšu godīgi, ja. Jaunam čalim ir trīsreiz, divreiz, kā minimums, jābūt fiziskais slodzē, gan vieglatlētikai, gan fiziskajam spēku treniņam, ja, lai viņi būtu gatavi, viņus lēnām veidot, lai viņi, kad viņi aizies pie večiem, ja, lai viņi, kas šobrīd mēs redzam, ja, ka ļoti daudz jauniešu šobrīd vēlu ieiet veču basketbolā, bet tā, ka viņi vienkārši nav fiziski gatavi. Labi, tagad tu strādā jau 2 mēnešus vairāk, ja? Jau 3 mēneši jau būs. 3. Mēnesis aiziet, ja? Ar čaļiem 2007. Gadu un jaunāk. Nu, ko tu redzi? Varbūt ar savu aci, nu, pirmo reizi es sastapies ar tik maziem bērniem, nu, 15 gadiem, ja? Nu, tādā kā komanda, ja? Bišķiņ, kā spēlētājs. Un ar to, ko tu darīji, ja? Kāda ir tā starpība? Ko es darīju tur tieši, kad es biju jauns līgā? Nē, kad tu pats spēlē šinī vecumā, un tagad tu var savu dēlu salīdzināt, un var salīdzināt sevi, un var salīdzināt vispār šo paudzi. Kādus secinājumus tu esi izdarījis? Nu, ar sevi vispār grūti kaut ko salīdzināt. Nē, es domāju, nu tā, virtuāli. Jo tu pat atceries, ka es jauns līgā vairs praktiski nespēlēju no 16 gadiem, jā, tas ir spēlēju brocēniem, trenējāmies visu laiku. Un spēlējām nu, tikai... Es jau biju aizmirst pastāstīt. Jā, tikai īsti. Tu man atgādini. Nu, jā, 16 gados mēs spēlējām ar junioru izlasi LBL, mums bija 6 vai 7 uzvaras, ja, mums tur varbūt pielikt bišķi dažas vecākas klāt. Nu, ideja, tā kā mums Skirman tobrīd, ja, atceros, mēs spēlēsim LBL2, bet tad mēs spēlējām Latvijas čempionu, mums bija, jā, tur kaut kā 2-3 vecāki klāt, bet pa lielam visu 80-81. Gadi, ja, un mēs spēlējām jau pie večiem 16 gados, jo reāli jaunas līgā, teikšu godīgi, es tikai jaunas līgā būtu spēlējis no 15 gadiem, nu, 40 punkts iemest un lielīties, ka tu iemet jaunas līgā 40-50 punkts, nu tur nav ko, tevi ir regress tur, ja. Nu tu eji spēlē, apspēlē savu vienaudzi, ja, tur nu nav interesanti. Un es saku, tas labākais variants ir, kas viņi nāk, ja, tie džeki, kas grib treniņā, viņiem piedāvāt sparing partners atbilstoši kvalitāti treniņu procesu, intensīvu, gan uz aizsardzību, gan uz uzbrukumu, plus vēl, protams, tie fiziskie treniņi, un lai viņi viens otru visu laiku velk uz augšu. Es jau vakar arī treniņš man bija uz aizsardzību, ja. Un viņi tur spēlē, piemēram, viens pret otrs, es jau, nu, iedevu viņiem kaut kādu uzdevumu, tad es apstādināju to treniņu, saku, veči, nu, kā jūs varat progresēt, ja jūs pa pusotru metru sēdzat, ne pa saņemšanu, ne kontaktā. Es saku, jūs tur sēdzat treniņos sportskolās, es saku, veči, jūs gribat augt kā spēlētājs, es saku, tev viens otram jādod iekšā rīktīgi, maksimāli treniņā un viens otru jāvauk uz augšu, jāčakarē, lai tu progresē treniņos. Ja tu viņam ļaus saņemt jebkurā brīdī, jebko un apspēlēt tevi, saka, tu jau neprogresēsi kā spēlētājs. Ja visu laiku tos treniņus radīt tādu klimatu, lai izdzīvošanas klimatu, lai viņš progresē, lai viņam ir spēlē pēc tam, ka nāk pretinieks pretī, dod tādu pašu dušu, tu dod pretī viņam, jo tu zini, tu treniņā jau esi pieredzis pie tā stila, saproti. Nu kā, nu sākās otrais puslaiks, mēs vēl kaut kādos minūtes pārtraukumos arī pieskarsimies tavai tēmai pa jauniešu basketbolu, tomēr mums jārunā. Tev ir tehniskais protokols, ko tu varbūt izsacini kā treners, ko tu redzi, kas strādā, kas nestrādā un... Kāda tava analīze varētu būt? Redu... Kur ir tās bumbas? Man interesē ļoti. Offensive. Tā, Latvijai 6. Grieķiem ir 8 bumbas. Labi, mēs bumbās, nu, kas mums ir? Second chance point, kas mums, ko mēs runājām, ja? Kas Jā. Ir grieķiem, uz ko viņi turās. Viņiem tas uzbrukums īstenībā ir lēns, pozicionāls, nu, tāds riktīgi pozicionāls uz pēdējām sekundēm, ka viņi kaut ko grib izspēlēt, ja? Bet... Mums ir jāspēlē ātrāk pret viņiem, un viss jau aiziet no aizsardzības. Ja mēs atsitīsimies pret viņiem aizsardzībā un paņemsim bet bumbas, jau aizsardzība. Un aiziet uz transition, un kļūdas. Principā, pirmo uzbrukumu mēs nosadzam, pirmo to, bet uz otro mums vēl jākoncentrēs vairāk. 10-6, jā, tu parādīji, jā. Nu, 28-30. Nē, tas ir reāli 5 bumbas paņemts, un ko akal tas 20? 8. akal. Bet 28. ielika trešo, jā. Nu, tad viņš ir jāpiespiež viņam spēlēt vairāk uz caurgājienu, nu.
Bet viņš sēdz arī tas divs. Nu, Jānis pretī viņam. Ot, tas ir, ot, pareizi. Ot, to, ko es gribu pateikt. Liels sportists ir tas, ja tev iemet, tu iemetīs pretī nākušo uzbrukumu. Ot, to, ko es arī, ir NBA, bet to es nepaspēju varbūt pateikt, ja, kad neļauts sev nevienam tev kāpt uz galvas. Ja, tas ir viens. Ja. Tur reiz tev iemet divus. Nākamais viņš meta ieplēs viņam. Ja tu viņu nevar nosakt, tad viņam iemauc pa kaklu kārtīgi. Pats savu roku, lai viņš aiziet iemet tos divus sodus. Ja. Kakal viņš ir. Bet nu divīts. Es divīšu viņam nekrīt. To, ko es saku, nekad neļauju. Sev nekad neļauju, kā lai es saku, abižot uz laukumu. Ja? Tu vienmēr dod pretī. Ja viņš iemet, tad met pretī. Labi pasi iedev, ej tu nost. Atkal nevaram iemet šitādi. Labi pasi iedev. Bet dēļ jāmet šitādi. 28. Iet tā kā traks. Puls 8. Jānis uztaisīs soli, ja palika garu, es sapratu. Jā. Lai uzbrukumu apstādinātu. Nu, 28. ir jāpieskat. Jā. 28. pēc dribla ar var iemest, tā kā... Tas ir bīstamākais. Jā. Tas ir vienīgais, kas var iemest. Atkal ir tūdīmi jautājumi tiesnešiem. Mums ir 13-3, 3 punktnieki, viņiem 13-2. Nu, jā. Švaks līmenis, jā. Nu. Iemest nevar. Kļūdes, ev. Sod metien kā. Nu, kļūdes 9 pret... Viņiem 9 pret 3. Jā, viņiem maz kā... kļūdes. Viņi organizē... Nē, nevar... viņi organizē lēns spēlē. Viņi principā nevar iemest. Akal second chance, nu mājens. Bet akal second chance bija. Nē, nu tāpēc saka, tur viņiem tas talants nav tik liels. Viņi ir ļoti labi. Ārprāt. Jā, jau šodien ir Jānis dienas spēlētājs. Vieninieks. Vieninieks. Vieninieks, vieninieks dienā. Vaļi. No, tā ir viņa diena, ja? Ok. Jānis, nezinu, kurienes parādījās mums pa labi. Kāpēc viņš lec virsū? Nu? Ārprāt. Bet kāpēc viņš, jā, bet kāpēc viņš lec virsū? Bet tu redzēji aizsardzību, kur viņi bija, viņam bija jābūt augstā. Daudz. Viņam jau pozīcijas izvēle nebija. Pasties. Pasties, kur viņš stāvē. Viņam tur vispār ne, viņam bija jābūt lec. Lejā. Ā, viņš it kā lec augšā, jā. Tas vienkārši uzlec viņam augumā iekšā, nu baigo zilo iemet. Viņam bija nepareiz pozīcijas izvēle čavaram pilnībā. Sots nav, tas ir 2 punkti. Jank, tad tu 28. Bišiņu viņam ir aizgājis. Nē, viņš viņu duši nedos. Oi, čavar. Oh. Redzēji, ko vispār Bianchi pamainīja, kas spēlēja bišķiņ ātrāk, uzreiz pick and roll no stāniem. Čikli tur ātrāk, savādāks bišķi uzbrukums. Plus 11, lielākais pārsvars šodien. 4-3-3. Nu. Akal šito atstāja brīvi, nevar viņu atstāt. Tās, lai meci grib tā. Nē, nerunā. Tas otrs, 21. 28. vajag pieskatīt. Tagad jau... Stāj pick and roll, redzēji, viņš atstāja. Divus vienā malā un divus spēli. Nu, vod, ja? Mums tos trīnīši. Divu trīnīši un... Redzēja uzbrukums, jā. 47. Redzēja, ko viņš izdarīja. Divus viņš atstāja vienā malā. Spēlētājs spēlē pick and roll. Nu, viņš tik uztaisīja, tu teici transition, netaisi. Teici, tu teiku transitionā. No sāniem, viņi divus divu no sāniem spēlē un tie pārē tur. Nu. Jā, interesants vispār. Jā, ja, tur būtu bišķi ātrāks čalis, ja, kā čavars. Tur bija divi bet, punkts laika. Bet bez trēlnieka te būtu pakaļā šodien. Nu, bet apsies, kā viss saliekās. Atbrauc tieši tie, kam vajag atbraukt kaut kad. Pasies, iepriekšējā arī, kārtā Jank, bija tam, kam vajadzēja būt. Jank, vasarā tīm, bija Porziņas. Lamāja viss Tim, pasties. Šis jau... Viss ir kārtībā. Ko viņi var lamāt? Nē, nu zini, kā cilvēkiem jau patīk, ka viņš nav spēlējis gadu. Nu, divus, trīs, nu, es tev varētu tā, ka mūsu latviešu treneri nekad Jāni Timu pie šīs situācijas nepaņem. Tāpēc, ka viņam nav pauti. Jā, nē. Nu, Bianchi, teiks, nu, bet... Nē, Telmakers vecumā nepaņem. Nu, nē, tur vispār aizmirst. Ka tur, nē, es tev varēju sākt, tur jābūt trenerim, kas ir pārliecināts un kas zina viņas kvalitātes. Jā, viņš... Janka ar klipu kāja būs labāks, ja kurš ir Latvijas Igaunijas līgas spēlētājs. Janka ir psiholoģiski spēlētājs. Es pārspīlēju, ja, nē, nedaudz, bet tu saproti, ka, nu, tas... Nē, es tev gribēju pateikt, Janka ir tas, kam ir vajadzīgs treners, kurš viņu atbalst. Viņam vajag to atbalstīt. Bet Bianchi jau vispār visiem viņam ir komunikācijas spēlētājiem. Viņš tur varbūt kādu var palamāt, pateikt pareizes lietas. Bet viņam ir komunikācija. Jā, un viņš redz,
Un Jānis, ne, es domāju, ne jau tā lamāt, es domāju, nu pateikt pareizi, nu dažreiz, protams, ka viņš uzbļā un tā tālāk, bet viņš pareizi visas tās lietas, ko, kas ir vajadzīgs trenerim, ja strādā. Viņš praktiski izvilk no Jankas, no tā, ko neviens negaidīja. Principā viņš jau tagad ir, jau iedēlis, kad viņš neko vairāk neizdarīs šodien, bet tāpat viņš jau ir izdarījis. Jau tik daudz, jau, kad neviens negaidīja. Un, paties, viņš arī... Otrs, es skatījos tādī aizsardzībā, kur ir, ja, nu, piemēram, tur taisa, teiksim, kaut kāds step out. Viņš jau palīdz uzreiz. Es zinu, ākal izlic ārā. Nu, nekas sots, neko darīt. Bet es pastījos, nu, ka viņš kā, kā, nu, kā spēlētājs apakšā, viņš labi rotē, pareizi. Nu, zini, tā ir pieredze. Tu tur trenē, cik tu gribi, bet ja tev ir pieredze pareizi, kā teikt, spēlētājs atrast. Pastījos. Bet atceries, kā visi brēc. Tā lielākā daļa brēc, ka mums nevajag ārzem treneri, ja, bet paņemiet labu ārzem treneri. Jā, un tā jūs redzēsiet. Un, un tie Latvijas treneri varēs mācīties jā, no viņa. Un tieši tā arī notika. Nu. Nevis paņemt kaut kādu vienkārši ielikt, kādu jā, treneri, un mums ir ārzem treneris. Grūti iemet. Pāri rokām tā, diez vien. Es kā viņš sedz, no Janka tā nepaņems pa brīvi. Nu, ieskrienet iekšā viens. Jau tu redzēji, viņš gāja uz sodu. Es nezinu, pēc kā. Pēc tam iemet. Bet ar kreiso kaut kā, nezinu, tādā lecienā. Zinu, nē, nu, ja pie plus 14, tā pārliecība arī labāka. Nu, zin, kā nē, tā... uzbrukuma redzi, ka viņš gudrs pamainīt ar ļoti labi. Jā, pavisam. Tie vispār nebija gatavi, jā. Nu, davai Jāņa bumba. Akal second chance points. Šausmīgi daudz viņiem. Šausmīgi. No, to es saku, tas ir vienīgais, kas man uzreiz nu, krīt atris. Bet uz ko tad grieķi spēlē? Viņiem nav uz ko spēlēt. Nē, nu, viņiem jau nav talants tik liels, un viņiem jā, jā, tas, tas uzbrukums ir tāds arī viņš ir. Nu, viņi iescīnīsies, liks celīšus aizsardzībā, jā, visu laiku kaut ko mēģinās provocēt, jā, spēlēs rupi. Seks pa visu laukumu. Nē, nu Janki pa cet... Ah, Janki pa trešo. O, kāpēc viņš nedod? Ausums. Tur jau bija sots īstenībā, viņš viņu izgrūdā. Nu, pareizi. Tā. Patīk tāds lomas šiet un dabūn tos sots. Vispār tāds komanda arbaidzīgs. Mums ir tieši vajadzīgs, es otrais sots. Mums vajag tos sots, lai tur akal zin, ka spēle neiens, tad var uz kādu sodiņu dabūt. Here we go. William Hill – lielākais online kazino Latvijā. ...labākās pasaulē, uzreiz pat taisno. Un, un ir Eiropas čempionāts Rīgā. Ja tādam, tādam gailītim būtu izcili sēdēt pie viņa blakā. Viņam arī divi labākie jaunatnes treneri. Mācīties. Jaunie mūsu treneri paņemti. Kas ir Lomačs šodien? Kas ir ar Rihardu? Rihards galīgi ir trīs sodas jau nomest garām. Ceturtais sods, nu to viņi sāks mēs sods. Nu tā, komanda sāka. Nu nevajag, vat redz, kas ir piemēram Lomašam. Redzēj, kas pietrūk tagad. Viņš aizgāja viņam, viņam vajadzēja tikt priekšā viņam. Šinī situācijā, redzēj, bet viņš tur uzvēlās virsū. Tā ir tā pieredze spēlēt, kā saka, postā tur. Kad izlīst, kur izlīst, kā izlīst, uz spēku vajag. Redzēj, Lomašs bez bumba, bez cilvēka. Redzēj, Lomašs palika bez cilvēka. Oi, ko labi atbloķēja Gražuls un... Labi samainījās, redzēja, varēja izmantot, redzēja. Sodiet jau? Vispār jau... Es nezinu, vai uz Mariku būtu tāda... Nē, bet nu, tur mazais lielais, redzēja. Nu jā, sanāca vienkārši, jā. Bet redz, viņam uzreiz tagad vajadzēja dot, redzēja? A, viņš... A, viņš tur būtu, tā būtu kļūdi jau garā. A, tāt, labi, kas, jau labi, bija, auc, labi, bija tāpat mūsēs. Labi, kas sodu uzcīt. Nē, auc jau bija mūsēs tāpat. Nē, bet es saku, labi, ka... Vot šī tāda metiena mums ir vajadzīga. Tad es tie grieķi arī tā kā iespēlē. Uj, nu tavai Janka! Labi.
Mierīgi, vajag nevajag steigties. Viss, miers. Garām pa labo pusi sots. Sots, ļoti labi. Redz, kā viņš māk šitos? Nē, viņš man ļoti... Kopi šitos taisnes. Labākais spēlētājs, kas māk dabūt sods. Kā, tu iebāzi rokas iekšā tajās? Un tur varētu pastīties. Mums Latvijai pēc pirmā puslaika nulle pārķeras bumbas. Jo kur tu pārķers, jo viņi tur no... Viņi jau tur... Reku Jānis pārķers. Nu, nē, bet pēc pirmā puslaiga, jā. Ā, ja skatīt, jā, pirmā... divi vai trīs skatīsim. Nu, jā, bet saprot, viņi tādi... Jā, divi vai trīs. Nā. Nē, viņi skatīs. Bet iedomājies, viņi tādu spēli piedāvāt, spēles stilu, ka tur, nu, viņi jau tādi... Nevar spēlēt, cik tādi. Es... Viņš šitā būs, šitā te... Es viņu piedāvāt pa izteicienu, es viņu pa dročīšanas basketbola sauc. Es nevaru skatīties šito, šito lēno. Bet tādi grieķi, itāļi, viss spēlē. Kāpēc Spāņa čempioni? Tāpēc, ka viņi tā nespēlē. Tā mums jauns līgā spēlē. Piedod jauniešu šitādā veidā. Viņi skatās Eirolīgu bieži. Nu, tur nevar pateikt. Tur tas tīkls visu laiku ķerās. Divi vai trīs? Nu, o, te būs redzams, nu? Nu, ir nav. Trīnīts. Trīnīts? Trīs, nav uzkāps tur. Es tā teicu, ka nav. Man... Nu? Trīs! Ir, ja domāju, tas stāvēja blakus. Tas, kas tiesnes rādīja, viņš tur tūl stāvēja un neieskaitīja. Pies trīs jābūt. Yes. Plus 15. Jā, bet, nu, tu zini, tad tikpat ātri... Aka Lomaši nevar izmest bumbu pirmajā sitienā ārā. Vecīši, malači! Vienkārši nav ko teikt. Klausies, nu ko, Timi jautājums ir nolicis viss pa vietām. Nē, bet viņam jau saka enerģētis ar treneris labi dara. Vispār. Es tev saku. Tādā ziņā viņam viss ir kārtībā. Šitā trenera viņš ļoti labi spēlēt. Tāriem, nogulē vienkārši. Bet teikt, saprot, teikt nevar atlaist. Nē, es nedrīkst viegli. Nedrīkst, tā teikt. Tagad, ja mēs esam vienkārši daudz priekšā punkts. Mēs nevaram atlaist, teikt, kaut kur, jā? Jo viņi jau tai cīnīsies, skries, seks. Ej garā. Oj, ko labi. Pie, kā stam par rokām? No kurienes viņš tos vēl garā? To viņš iemet par to garo. Labi izjūta. Bet nekad Janka piespēlē. Ļoti nospēlēm, jā. Janka piespēlē. Ļoti gudri spēlēm, vismaz. Nu, ļoti labi. Ne, prieks pilnīgi skatīties uz komandu, jā. Tā, nu, tā taktiski bet gan, tehniski gan. Es jau citu neko negaidīju, vismaz. Nu, labi, zin kā, mēr jau pēc spēles nu, ir Anglijas spēle bija daudz trakāk, teikšu godīgi. Nu, tie trakāk, krista... tāpēc, ka tur melnie bija. Nu, jā, redzu, viņi agresīvi gāja visu laiku. Viņas individuāli tehniski stipri. Jā, grūti par tādiem spēlēt ir. Tur vajag galviņu pielikt klāt. Ir. A, tie... A, ko, apriekš kam tie tūdes atbrauca? Nezinu. Nu, ja viņam nav, kāpēc viņš nevar paņemt kādu spēlētājs tur? 3, 4 slukas un kas tur vēl ir, tak viņiem ir vesela čupa spēlētāji. Kāpēc viņi to spēlētājs neņem, es nezinu. Nē, nu, nedod Eirolīgas spēlētājs. Es saprotu, bet... Eirolīga te bija tikko visiem. Vakar bija Olympiakos spēlē. Iedomājies, viņiem tagad jāmauca. Kvēl, tie sākuši arī pamodušies. Tādas lieko pirmā taimā nelika vispār tūmā, ne? A griezien. Jā, jā, bet tagad nav kur, kad teikt, steigties. Viņš tā kā sastāv bišķi noķērs, ne? Nu tā, čaļi ir iespēlējušies. Zini, tur mainās tagad? Vajag viņa vēl. Paliek, jā, mums jābūt. A, ne, atdēva viņa. Apakaļ atdēva. Nu, paskatīsimies. Jā, no viņa aizgāja, no Meijera aizgāja. Viņam te trāpīja tā kā aizmugurē. Jā, jā, viņš tā kā gribēja, viņš neredzēja to bumbu, viņam trāpīja. Bet tie grieķi sākuši mēs tiekšā, kas ir apbrīnojami. Viņi met arī, pasies, no visām distancēm.
Zin kā, man jāpat, tāpat, jā, man jāpat, tā, tāpat, ka man iekšā tāpat uzskatu, ka nu, viņi tur Zin, labāk, lai viņi met tā, tikai saka, bumbas jāsavāc ir, jā. Taisi. Es bumbu labi iet staigā arī. Nav, bet nav spacings viņam. Viņam nebija jāskrien īsmā. Jā. Jaunais. Nu, nekas, viņš... bet viņš arī tam atrod vietu. Nē, viņ, treners arī tam atrod vietu, savu lomu viņš atrod nē, viņam. Viņš un viņš nekrīt ārā no tās situāciju pagaidām nejūt, zin kā viņš jau jauns. Pirmā spēle. Man bija gailīt pirmā spēle, interviju, viņam. Viņš teica, ka no Zorikam ar kaut kādas mikrotraumas, ka viņš ir tomēr uz 100% nejūtās. Tā kā tu jau zini, ka sportisti red, kad uz 100% jūtās. Es pat tam nesakoju savu jā, ir, man bija mikrotraumas visu laiku. Jā, nu. Atkal metīs. Ja tu sāc skatīties, ka tev mikrotraumas un tu sāc tur kaut ko attaisinājums meklē. Nez, viņiem arī jā. Tie trīnīši jāmet iekšā, lai viņi bišķi pievilkt, tāpēc viņi arī steidzās. Nav spacing, kāda jēga pick and roll taisīts, ja viņi taisa vienkārši viens otram blakām, tu jau neko nevar izveidot. Ai, ko grūts metiens. Un ir. Ei, tu nost. Kas te notiek? Jo Francijā sastāvā trakais VMBN. Tagad ielikts. Ielikts ir? Jā, tā kā būs... Lēšos pret Frančiem. Jā, es saku, būs interesanti. Nu, tas ir baigais brīnumbērns. Turpat viss... Oi, ko labi nokapājām. Nav neviena NBA spēle jau nospēlēs, un tur jau... Un tur jau par viņu runā jau viss superstāri, tur jau nerunā. Kas tur bija rakstījis, ka James Davis tur ka viņš divas kājas salaustu, viņš būtu pirmais numurs. Bet ka viņš ne, bet, ir pirmais un ta, numurs. Un tas ir nākamais, kas ir vēl higher class, kas ir jā, tur Porziņš, tur tie, kas ārā spēlē jā, tie gari, viņš jau stāv augstāk jau. Nezinu, es kaut ko tādu neesmu redzējis, kā var šitā kustēties, driblēt, jā, kas ir. Nu, viņš tā kā pirmais numurs. Tas ir tagad jau viņš būs. Viņš ir Iversons, jā? 2-30 Iversons, ne? Nu, tur ir tāda tehnika, dribles, jā. 28. Ārā kā. Bet tāpēc saka, nu teikt, kas ir tiem treneriem jādara, jā, ka mūs pārāug, jā. Uz tur sākumā, kad izaug, jā, un tad viņi liek viņam spēlēt apakšā visu laiku. Jā. Nē, viss kāpēc, bet jauniem nu, vispār jāliek, vēl redzēja. Piespēles, tas ir vispār. Viņš vēl nejūt tas piespēles. Viņš... O, iedēvi notēloju, mālēts lomaši. Bet, nu, mējaram tās piespēles. Nu, viņam... Nē, viņam pasa nav piespēles, viņam nē, nu, ir viņam problēma. Ir tik jēls, viņam... Man nebija. Jā, pareizi. Kā Lebrons tagad tikko pateica, ka man nerēsāk tēlot. Viņš jau tēlo arī. Viņš jau dažreiz tēlo. Viņam jau, man liekas, tik sūdīgi iet, ka viņš tādā izdomā, ka viņam arī jāsāk tēlot vēl, lai vinnēt. Viņam ir vienīgais uzdevums, tu zini kāds. Pirmais ir, ka Rīmam tūt jau bāri jāpanāk. Un otrs ir Adēlu uzspēlēt kopā. Nu jā, viņam jau arī cik divu uzdevumi. Arī, divu mērķi viņam ir šobrīd. Divu uzdevumi, jā. 20 sekundes plus 16, malēķi, jānotur tas pārsvars, jā. Oh, soci. Pārējais. Labi ķermeni iegāja. Tā ir pieredze. Visi praktiski kombiņi pick and rolls tur bija, jūs teikt, pilnībā. Tur viņi jau spēlēja pirmajā puslē. Zēj, ka labi kontaktu dabūja. Nevar vispār. Kaut tas uzliecam. Jo pirmā puslaikā vēl tur kaut ko iznācien uz bloku spēlējām, kaut ko mēģinājām tur skatīties, tā ir tikai pick and roll. Tu uzliek uz pēdējām 13 sekundēm. Kas ir svarīgi trenerim? Viņš katru sīkumu nepalaiž garām. Protams. Zin kā, tur zin kā, pie mums dāvēja spēlēt. Tev jau jābūt ir asistentiem arī, kas kaut ko pasaka blakām. Nu, es domāju, šis labākais. Jā, jo ati ir labs aizsardzībā, jā, kad noņemt kādu nost, lai piezīmes nedabūt. Nu, jā. Nē, nu, ko vēl arī visi čaļi saka, ka nu, baigi labākais kolektīvs. Nu, vēl, protams. Viņi, nu, zin kā salasījušies tas. Jaunais kodols vecēt, Kristaps katnāk uzreiz, Porziņš uzreiz arī cita atmosfēra. Zin kā, jā. Ja tāds var atbraukt, tad jau viss var pasīt. Zin, viņš, tie sīkumi,
Bet redzi, Eirolīgas treneri tā nē, nu tīkumu var zaudēt. Nedabu un kaut kādu sodu lieku. Jā, jā, un viņš zaudē pēc tam maķi. Jā. Tu tas metīs. Un iemetīs trīnīt. Stafet. Buļs, ko viņš tur runā. Nē, nu buļs jau mākslinieks. Jā. Šodien pareizi abi Jāņi spēlē, vai tad nav Ligo? Jā, tā. Plus 8. Tīm ar vieninieks, jā? Nē, tīm trīnieks. Trīnieks. Trīnieks viņam skolā. Arī viņam dar, arī. Jā. Tā kā, nu ko, plus 18 punkti, bet pāriesim pie tām tēmām. Un es te labi jautājumu uzdevu. Pa jaunatnes līgu te uzdevu viens no jautājumiem vispār. Tu jau var tagad bišķi sako jaunas līgai līdz un mūs te 2007. Un jaunākie. Es biju aizgājis kaut kādā pāris spēlēm. Nu, tas, kas tagad notiek jaunas līgā, nu, man tas šokē. Nu, varbūt iedot tu savu, tev, tu tuvāk tad dēls spēlē un tā varbūt. Ko tu teiksi vispār tur? Kur viņi ir aizgājuši, cik tālu? Nē, nu, tas jau, zin, kā, mēs jau runājam arī ar vecākiem, ar dažiem treneriem un tā tālāk, kad... Nu, reāli jau tas ir pulciņš. Jā, tur ir savācies, jā, atnākuši, jā, tur es viņus uzskatu par rotaļām, tur ko, to, ko viņi nodarbojās, jā, jo teorētiski nevar to izdarīt, nē, fiziski to nevar izdarīt, jo tur atnāk 30 bērni viņiem, jā, un tie treneri vienkārši netiek galā ar to. Un ir 15 tur kaut kādi vispār, kas ir klāt visam tam baram un tagad dod viņiem tos uzdevumus un trenē viņus, kur ir 8 labi vai tur 7, kas kaut ko saprot, tad ir 7 vidēji un tad ir 15, kas reāli kaut ko mācās, viņiem vēl ir jāapgūst kaut kādas lietas. Ja? Tad baigās līmeņi atšķirīt. Un viss saliek kopā. Un viss saliek kopā treniņā. Notiek, ka resursi nav, laiku treniņu nav, zāļu nav pietiekami un viņi tur pa lielam nu, atstrādā. Ja? Ir treneri, kas māk atrast, kas ir labi treneri, jā, jaunas līgā, kas arī ar ko man ir sadarbība, ar ko mēs runājam pa tādām lietām, vispār aizdomājamies, kā iedot viņam labāks treniņus, kā tos džekus, kas ir labāki, kā viņus pacelt augšā, jo viņš jau tur atnāk, piemēram, fiziskāks, labāks, nu viņam nav ko darīt tajā treniņā, jā, un tāpēc, arī brauc līdz ar to tās spēles arī, nu, treneri, es nezinu, neprasa spēlēt pa visu laukumu sekt spēlētāju viens uz vienu, jā, spēlē kaut kādas zonas tajā vecumā, jā, nu viņi, kā viņi var progresēt, nu kā, saprotu, un tāpēc tas basketbols, kas aiziet, tas jaunas līgā, nu nevēlt mēs VBS spēlēm presings, ātri basketbolu, jā, rebounds pāriet 5 sekundēs pāri. Nu viņi, es dažreiz atnāku, man liekas, ka veterāni spēlē, teikšu godīgi. Nu, bet es nebrīnos, ka viņi neviens nevar spēlēt pie večiem. Nu, jūs taču trenējat viņus, nu taču dodat viņiem riktīgi močiet, dodat viņiem pa koko pēc treniņā, un lai vismaz viens uz viens viņi pa visu lauku un kaut ko mācat viņu, bet nu tas ir vienkārši saka, nu, bēdīgi skatīties, teikšu godīgi. Plus 20, jā, Kristap. Cerējam, ka būs pēc... Here we go. Kļūsti par leģendārā online kazino William Hill jauno klientu un saņem 300 bezriska griezienus. Vecīt, nu, tur ir tāda brīnumbērni ir ārprāts, tur te pabrīnīties varētu paskatīties viņam. Tā paudze ir ļoti interesanti skatīties no malas, ja, kā viņi attīstās. Ja. Nu, nav jau tusētāji paudze. Nē, viņi vispār kaut kādi citi ir, ja, ko viņi tur domā, es nezinu. Viņi tur ar trijām austiņām ausīs. Nu, te jau pa to spēli jau vairs varam nerunāt sots. Maleč. Plus 20, nu, tu zini... Tā uzvara ir vajadzīga, es domāju, no šito uzvara tiešām pietiks, tāpēc, kad baigās pārsvars. Te pārsvars, tur pārsvars, nu, turkiem pārsvars, ja, savstarpējais. Ar serbiem mums nē, ir pārsvars. Nē, šito jau vinē viss. Turkiem mums varam ir apsveikt. Apsveikt varam, nu. Nu, teorētiski, jā. Nu, kurš 6 uzvars vēl var dabūt? Jārēķin, tad tur viss ir jāuzvar. Nu, Anglija mēs uzvarēsim, nu. Nu, jāuzvar Anglija. Nē, ja Anglija, tu vispār nav jautājumi. Bet ar šitādu spēli... A, kad jā. Anglija pirmdien, jā? Jā, pirmdien, jā. Latvijas lielajā dienā lāčplē šitā te, nē? Nē, nu, 11. Nē. Cīnītāja diena.
Nu, 22 punkti, 67, 45, 8, 49 līdz beigām. Prieks vispār skatīties uz komandu, un viņi spēlē vien labāk. Un tu zini, teiksim, ko Bjanki izdarīja? Viņš tur rotē, skatījās, un viņš atrada. Viņš atrada kaut kādas vājās vietas. Jā, un tu spēlē. Gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Tā, kā, un tā ir tā trenera māksla. Viņš tur viss mainās, tas ar mazo ir samainies. Tagad jāmet šitos pārtrakot. Nē, nu tie pārējais, tu saki, tur vienīgais šodien, kas var iemest no distances 28. Ja, tu pārējais pa vienu. Es jau tev teicu, ka viņš šodien ķieģeļus metīs. Nu, un tā arī ir. Nu, nu ko, Lomašam jāsāk punktiņu vākt, ne? Tā kā Bagijam, atceries, Bagijs arī. Nē, nu Lomačs pēdējā... nav tāds. Jā. Nē, nav, kā nav, Bagijs, tad grūti atrast kādu, ir interesants kādrs. Bet, nu... Kaledži apakšā iedot bumbu. Nu, varēja uzreiz uzmest. O, izmet ārā. Ārā izmet viss. Pazīvē. Dod apakšā. Nedod. Viņš tur... Jā, bet nu gan tāda... Tāda baigā ņirgāšanās sāk notikt tev. Vispār, ja godīgi, nemet brīvs, izmet vēlreiz tūkstoši. Ir tūkstoši noteikti dabūja kāds 20 tūkstoši spainu, dabūja, ka nu sots, dabūja 20 tūkstoši no Fenerbahču, mīnus 30. Ja nu atbrauk, arī labs variants. Ko ir tūkstoši dar, es nezinu, no šitādiem viņam tad... Nē, nu... Phil Jackson var sūtīt pat uz šajien. Es tur varētu ielikt kaut kāds trīs treneri šeit. Viss, kas ir lielākos tituls. Vai es gribētu redzēt Ataman tagad. Viņš būtu šitā zaudēt. Nu jā, man tiekšā lielais. Vēl vien trīnītiem. Zin kā mēs te nevaram palaisties, zin kā mēs te plus 20, jā, tās pēdējās. Pazies, Bjanki jau satrakoja. Jā, jā, viņš jau zina. Ka... Viņš jau sodu uztaisīja uzreiz Čavars. Viņš jau zina, ka tur savēt 7 minūtes, jau tur, nu labi, 20, bet nu baigrūt. Čavars ir autā, tāpēc viņš uztaisīja. Pazies, kāpēc viņš sodu uztaisīja, dzē? Jā, viņš jau gribēja. Labi, ka viņš tur negāja tīri kontaktā, ja, jā, tur viņam neiedeva. Paldies, ka tas arī iemet baigā. Bet ko viņi dara? Viņi sāk grieķi individuāli spēlēt. Jā, nu ko? Lai, mūs, šodien mēs esam īsti lāčplēši. Jā. Jā, bet nevar, te punkti arī svarīgi, zin kā... To pirmo vietu grupā jādabū. Jā, nu tur... Teikšu, godīgi, viņi, jau, bet viņi diezgan... Labi, mēs tur... Viņi tiešām nu, arī sākumā met diezgan brīvs metiens. Viņi nevar iemest. Nevar iemest. Nu nevar, viņam nav tas talants. Nu nevar. Mēs tur baigi sākumā labi neizstējāmies. Viņi tiešām brīvi meti. Viņi tur dabūja second chance points. Dabūja kaut kāds nedaudz no mūsu kļūdām un sodiem kaut ko salasīja pa lielam. Jo reāli viņi tādi diezgan brīvi met, nu viņi arī tur, nu, kaut bet, ko viņi iemet, bet pa lielam katastrofa. Bet metien no groza apakš viņiem mazi. Vispār nu, ļoti posts viņi tikai, ko viņi izcīst. Nē, nu tie, ko, nu, kad viņi nav, ko, nav ar ko spēlēt tev, ko tu postā liksti. Kā var iedot to bumbu tā? Kā var bumbu iedot tur stūri? Nu, ka, iedomājies, tu iedod tur pašā sliktākajā vietā. Nu, iznāc ārā no centra. Zoriks, ko viņš dar tajā stūri? Nu nepareiz. Sapels vadītājiem jādabūja bīdā. Spēlētājiem arī īsmā tas ir jāmāc. Pasties, kur viņš tur atgā? Nu kā viņš tur atgādījās vispār? Daudz lietas arī spēlētājiem jāmāc. Pareiz. No, ofensīvs, pasties, cik smuka, kas nospēlē. Pareiz izvēles gatru, pozīciju, gatru. Kad saņem bumbu arī no autiem un tā tālāk. Ja tas arī nenamā svarīgi ir. Jo sevišķi pēdējās sekundēs tu kaut kur aizskrien, vēl kaut kur nepareizi saņemt, ja tur var, tu ne, ne, var izrādīties īsmā. Es saku Zorikam, ka Saspels vadītājiem pietrūkst taktiskās domāšanas. Nu, vot tur tā lieta, ja? Viņš nav Saspels vadītājs, bet viņš liek, ja. Nē, viņš vienkārši, nē, viņš ir Saspels vadītājs. Nē, nu, nu tādā jā. Izpratnē, nu viņš nav nu, lielā jau, izpratnē. Nu viņš jau ir strēlnieku un viņu, nu nevar salīdzināt. Nu labi, viņš jau arī strēlnieks nelaiž uz 90. Bet strēlnieks nelaiž Eirolīgā. Bet Eirolīgā viņi nelaiž Saspels vadītājs, viņi laiž pa otro numuru. Un tas ir absurds. Atceries, Saspels vadītāji katru gadu paliek ar vien gudrāk, gudrāk, nu, jā. Gudrāk, jā, tur. Viņam vecuma starpība baigā, jā, ir. Tomēr viens ir 90, kurš 8. Gads, jā, Zoriks varētu būt 7. Nezinu, kurš tur. Jā. Es nezinu. No man! Kā, tas aizlik garām. Šitādi es nebiju redzējis. Da, bet laikam ir, pieskārās, da, jā. Divi, ko? Bet neraksturīgi grieķiem, viņi sāka ātrāk spēlēt. Jā, jā, jā. Ne? Atkal sots. Zoriks balss tāds izstās. Nu, nē, jāiesauļojās. Solāri jāesur. Tā kā tev jau Te raksts strēlnieks pēdējo reizi tā lādēja cīņā pret Melnkalni, kad netikām uz pasaules kausa.
Jā, nu nevajag. Tad tagad būs otrādāks. Šitos negatīvos nevajag salīdzināt. Nevajag šitos te likt. Labi, tur bija divi dažādi basketboli. Ja, to, un divi dažādi treneri. Nu, vecāk, kas tur bija nu, treneri. Kā, nu, es domāju, tur... Tā bija, es nezinu, ko tā iepriekšēja darīja, es nesaprotu. Tur... Labi, Robi vēl tur ieliekot, jā, tas bija Robi ok. Un... Robis vēl tādā nu, kvalitātē bijis, bet arī netika galā, jā, ne ar ko. Nē, nu viņiem ir... Nē, nu viņiem mūsu treneriem ir ļoti daudz aizspriedumu, jā, un mūsu tā vilkšana savējo, jā, kas skatos no malas, jā, kas notiek arī daudz, nē, kur izlasēs, jā, kas man vienkārši besi, jā. Tu uzaicini Džekas un davai, kurš ir labāks, tas arī spēlē, kā Garšok uzlik. Nosēdināja, nu, davai ātro uzbrukumu. Uzies, Zoriks neredz laukumu, tu redzi? Viņi neredz laukumu vispār. Zorikam bija jāiedod šitam te čavaram, ne čavaram, tam gražu, viņš no augšu būtu ielicis. Viņš vispār neskatās uz to pusi, nu kāds viņš saspēles vadītājs. Nu, nē, viss stāv, vai kustība. Buka noņēma. Tu kā bišķiņ kaut ko jāmaina, ir jāpamaina, bet nu šitie ir, jā, šitie mūsēji ir, ne? Akal, Baltiem. Nu, Nu tā... Nu šitie kalni lauza, kalni kāpēji šitie. Viņam vajadzētu smagāks bumbas, tad viņi mums trāpītu. Nu kā izgāja? Viņam kaut astotniec vai devītniec vajadzētu dot. Pēc, pēc smaguma viņam vajadzētu kad 8-9 pēc izmēra. Tad mums viņi iemest. Rezultāts stāv uz viedas plus 22. Bet kāda aizsardzība? O, Laks uzlaid laukumā? Viņš visus apstēs. Tā jau lauka kaut ko ierakstīs Twitterā noteikti. Ko? Palaks. Kāpēc? Nu kā, tas jau viņējies. Ja? Es jau nezinu. Nē, nu tā es biju agrāk. Tad jau uzreiz, ja kaut ko viņš iemetīs, tad viņš rakstīs ar kaut ko. Nevajag tikai to strīnīšu mest. O, nu sāk puļīt. Bē, nu nevars beigām. Nē, ne, viss miers, Zorik. Izej ārā viss. Strēlnieks tam es nav jāliek ārā. Jā. Bet te būs 16 punkti. Vai. Jānīts ir, kur vajag. Janka, kur vajag. Tīma, kur vajag. Bet nu Janka izskatās, vecīt, tā kā būtu sezonu spēlējis NBA. Bet es zinu, Janka, viņš trenējās noteikti. Un, jā, bet saprot, labā komandā ir vieglāk spēlēt, nekā tev ieliek jā. Kaut kur tur pie tiem dzīvniekiem, jā, kas tur... kas negrib dot piespēli šeit. Viņš ir tāds spēlētājs, kam vajag labu komandu. Viņam ir tikai 30 gadi. Jā. Liekas, ka liekas, viņam ir 40. Jābeidz, ne, ka viņam ir 40. Bet saprot, viņš, tie spēlētāji kā viņš, ja, kas nav tik individuāli, kas neies tur viens uz vienu apspēlēt, viņam vajag labs spēlētājs. Es esmu, viņš labi spēlē ar Jānis Strelnieku kopā. Viņš labi jūtās, saprot, viņš viņam iedod piespēli tur. Aziet, tas Uus Helmans jau tāpatās, nu, ka viņš atreiz spēlē. Viņam vajadzēja labi saspēles vadītāji, kur viņš vienmēr tās dabūn brīvs, viņš zina, kur iekatot, zina, kur iemest, ja, un tā tālāk. Ja. Tā kā tie spēlētāji, kas nav individuāli spēcīgi tikai, ja, viens uz vienu, viņiem vajag apkārt labs spēlētājs, jo viņi pareizi vieti ieņem, viņi zina, kur būt, ja, viņi var iemest no distances, ja, viņš var piespēli labi iedot. Ja. Jā, ne, kas Jankam ir tā diagnoze? Nu, ka viņš stāv 45, viņš labi redz laukumu. Saprot, pasies, nu, tiem spēlētiem visiem, nu, kas dabū bumbu, viņu uzreiz galu lejā un bumbu lejā. Bet viņš tur augšā, viņš var iedot piespēli, ne, viņš var aiziet garām. A, viņš kā nolaiž, viņš jau kamēr uzliek, viņš jau nevar iedot to piespēli. Jā, viņam vienmēr jau jātur, kas ir jāmāca spēlētājiem. Jā, nu, tu saņem bumbu, tu nevar turēt bumbu šeit. Tu tikai tur augšā, jo viss rokas jau ir šeit. Tu parādi, tu var iedot pret zemi piespēli, bet no, tev jādod visu savu piespēli. 2-2, pasties, 2-2, Jānis, pasties. No, bet vēl viņš sēc te, ne, austies. Pasties, nu malaģ. Ne? Es jau būtu piļījis no turienes. Nu labi, tagad nav jāpiļīt. Soc. Tie jau tiesneši jau klausies, nezinu, ko darīt. To es saprotu. Tā malači, ir komanda. Malači, ne, es ar citu vakarā gailīt runāju, un tas ir, ka šitā komanda nav tāda zonas un zonu pressing, viņš saka, mēģinās ir kaut jā, ko darīt. Tā kā viņi bija. Tā kā malači. Ļoti labi. Šitas 3/4 pressings, ja, zonas ir ļoti labs. Un par tādiem grieķiem, kam tas, kas nepatīk, ja, kas ir tie organizētāji, ja, staigājošie. Jankam bļodi nav? Nav, viņam jau vesel. Viņš saka, ka viņš, bumbu, viņš var skriet, vecīt, viņš var skriet un skriet. Viņš ir, ne, zin kā, nav ilgi spēlējis. Man liekas, tie rādītāji, tajā olimpiskā vienībā arī ir labi. Zorik. Paras kondīcija viņam ir laba. Zorik, ej gārām, Zorik, tev ir caurgā. Šito iemetīs. O, pasties, dabūj, kas tas? Dabūj, Laks, dabūj. O, Laks, nu, iedo Laksam iešaut. Nešaus.
Auts, jā. Atceries, ka Laksam ir māsa vēl Kitī, kas var iemest no 10-10. Ja ir ģimenei šāvē, tai ir šāvē. Ā, jā, bišķi jāizķēra. Sev arī, lēni. Domāju, tur... Bet tā ir, tas ir tie gēni, tu tur viņi ir un iss, un tu neko nevari. Ja tev ir tas prātsauks, tad tev ir. Pazies, pazies, tev vispār, vispār apstulbuši, pazies, viņi nezinu, ko darīt. Nu, tāpēc, ka viņi jau iemest nevar, saprot. Apskaties, apskaties, apskaties. Nu, jāpiļīt tālēc. Tā, tā kā viņš apspēlē to ir tūdu, labi, tur spēlētāji pretī kaut kādu āpšu. Bet, nu, teikšu godīgi. Saprot, viņi nevar... Tur atsakā, viņi pēc zonu spēlē. Nu, nevar iemest, tāpēc, viņš jau speciāli, viņš spēlē zonu paņēmē. Nu, nē, neskraidīt. Čakarē nenormāli. Nu. O, Janga... Jā, Dončič, jā? Jāngi jau Dončiči spēlē. Pareiz, tu var iedot tīšo? Ne, var iedot. Ja esi, tāpēc, ka spēlētāji ir ja tajā pusē. Ja jā, nē, bet, viņ... nē, bet tā, kad tev jāiet uz bumbu, tu nevar vienkārši. Nē, sabot, ne. Ja bieži iet tikai uz ķermeni, tad tev iedoši tos tev vienkārši. Kā viņi devu? Paskatiet! Oh. Kas te ne? Lomašku tā. Ja nemaz neskrien apakaļ. Kļūdās un skatās. Jau Summer League tā nav kaut kāda. Itūds jau... jau krētās Summer League. Itūds jau raks čeku jau. Nē, Fenerbakč jau. Peikats viņam ir. Sots 25. Nē, nē. Jā, bet viņam tas otrais gals bēdīgs. Nu, ko es varu teikt tā, apsveicam visu ar uzvaru. Mēs tagad tikai jau komentēsim... No, tur, plus 24, es domāju. Plus 24, 2, 5. Un tie punkti jau arī ļoti labi tādā ziņā, kad tu jau nezini, kas vēl mājās notiks un tā starpība, lai kaut vai, nu, saprot? Nu, viss kaut kas var gadīties. Pirmā vieta, dabūt grupā. Jā. Tā būs tā, ja, ja mēs vinējam, ja mēs vinējam Lielbritāniju, tad mēs esam pirmā vieta grupā, laikam, jā? Jā, un mums tas ir, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ir labāk izlozes būs. Jā, mums tā ir ļoti svarīga lieta. Bianchi ir izmainījis vispār basketbolu. Atiec runāju, kad Hartlejs atnāca. Jā, tas pats, jā. Bet tas jau ir nav. Nu, mums vienkārši bija tā pieredze ja, visiem, o, kas ārzemnieks, ja, bet tad paņemiet labu ārzemnieku, un te jūs redzēsiet. Ja. Nu, tagad redzam. Kas ir kas, jā. Arizonas presi. Cits līmenis pavisam. Tas arī netiek garā. Es sen aiziet no apakšas iemest. Nu, viņš tur ņemās. Nu, bet viņš sēdz apsies. Nu, bet ej garām viņam. Nu, viņš nevar aiziet garām apsies. Nu, iedod. Nu, jau, nu ir... Viņš ir nogurs, viņš trauma kaut kādu nedabūt, bet ieliek tāpat. Viņš tur mocās un iemet. Bet viņam no rokas baigi otrais puslaiks aizgāja, nu baigi labi, ne? Nu tā, jā, šit... Nu, jā, bet tie kaut kur samērlīgi atbraukuši. Es nezinu, ko viņi dara, veciņi. Viņš teikt neiemetīs, tā es nezinu. Ā, prāts. Viņi tā kā ar kauču bumbu es tādu sajūtu. Zini, tā kā viņi būtu tā kā... Cik itrīnīši viņam kādi? Nu, tur, man liekas, kaut kādi seši iemesti. Tā kā NB meta. 5 vai 6 iemesti, jā, no kaut kādiem 30. Nē, viņiem. Mums jau labs procents tagad izlīdzinā. Jā, 6,29 viņiem. Mums ejam. A mums ir otrais labs. Jā, jā, nu tas ir labi, jā, jā. Nu, viss tas, kas ir piepildījies, tā kā es arī domāju, ka, nu, patīk, redzēju, tie metieni, viņiem arī tādi, viņiem tas talants arī ir. Es ieraudzīju to vienreiz to sastāvu, ka viņi tur spēlē kaut kur iepriekšējās kārtās. Es nezinu, kaut kur es viņus redzēju. Grieķi, šitos visus kadrus, visus tos ģīmes. Jā, tas, ka, nu, nu, tiešām beztalantīgi komanda. Jā, bet es abrīnoju, vai viņiem tādas līgas. Viņi zaudēt, viņi zaudēt jebkurai komandai no grupas šitā komanda. Mums vispār nav līgas. A viņiem pasiet kādas līgas, un viņi nevar pēc dabūt. Nu arī, labi, bet nu, cik mums no tās līgas spēlē tagad? Lomažam noņem bumbu. Taimaut paņem. Ne? Tur ņemst vai ņemst. Nē, nu kļūda. Lai kaut ko pamaina. Maksam 2 punkti. Galvenais nevajag atlaist. Bet nav, kas pārved bumbu, Zoriks nevar pārvest bumbu. Nē, viņš nobijesi. Tagad, jo tie baigi, tie ir... Lauži. Paziet, šis dusmīgs ir. Bianchi ir dusmīgs.
Nu, šitā Grieķijas komanda zaudētu visiem. Ja viņiem tagad šitāds sastāvs spēlēs, viņi netiks uz pasaules kausu. Bet viņi 4-2, tagad 4-3. Viņi ir ļoti sūdīgā situācija. Viņi ir tur, jo reāli viņiem nu, šitā komanda, kas spēlē, ir drausmīga. Nu, labi, varbūt nevar jau... Nu, nē, nu, mājās tas ir, nu... Bet... Nu, viņi nevienas nevinnēs. Viņi pat Anglis nevinnēta šitāds sastāvs. Tas ir sakal, dubls viņš netiek pāri, uzvies. Tiks. Nostēgās. Nebija solīts spiekš. Kāja bišķi pat? No, šitās piespēlēs forši staigā viss. Sots. Nedaug sodu? Labi, viņi negrib, viņi grib braukt uz šito tev uz viesnīcu tiesneši ātrāk. Nu jā, tā jau arī ir. Viss jaunos izlaid, lai paspēlē, pasties. Akal trīnīt bliežu. Op, varam aplaudēt. Ne, viņa procentu uzlaboja. 37. Es nesaprotu, kāpēc viņa tur sēdzē. Viņa teica, sots nedos, tā ir galvenais ir... Pasit, kā viņš notēlē akal. Bet viņi nepadodās, ja? Viņa tur beztalantīgs kries sitīs. Jā, viņi ir saka, līdz pēdējiem. Ja? Ceturtais sots. Nu, jā, bet es tu iedomājies, to ir tūdu, viņam nav kur uzspēlēt. Nekādas tur, ne uz vienu vecu viņam. Pilnīgi, nu tur tās tā komanda, nu tik neizteiksmīgi. Kas tur ir? Viņi Nē, nu viņi jau spēlē. Viņi nu tāda ir Grieķa, nu jā. Nu, viņš spēlē, nelaiž, pietur. Paklausies, Zorikam pasaka, ja tev krampē, nu ej uz sodu. Nu labi, tad viņam jāsarunā, ka viņam iedod to spacing. Viņš nevar iet, ka tev tur malā blakus stāv un kur tu ies garām. Bet cik iespējas bija viņam? Nu viņi tur sarunā, lai viņš aiziet, paņem bumbu un tad ej garām viņam. Viņš tāds bals izskatās, ka viņš nav. Nu, kaut jā, bet nav, Grieķiem redz, kā viņi spēlē. Un tā viņi Grieķijas čempionātā spēlē, viņam atļauj turēt. Ļauj tādu fiziski, tādu riktīgi basīt. Turcija, Grieķija līdzīgs diezgan, jā. Tiesāšanai, jā. Nesvilp tik sīki. Viņam tas basketbols ir tāds, jā, uz augumu, ķermenī. 70-80, smuks rezultāts, vai tad viņam palikt tādu? Bet man tā zona patika vien brīdi, viņi vispār bija apstulbuši. Nezinu, neko darīt. Tāpēc pieži iekšās, nevar nemaz iespies met kaut kāds fadeaways, jā. O, Stenbergam bumbu vēl vien liek. O, paties, akals sēdz! Līdz pēdējais sekundes. Uz 7 sekundes palikuši viņš seks, man liekas. O, redzēji piespēles, kas ir? Redzēji, kas ir piespēļu kultūra, jā? Nē, nu saprat, kas ir hop, piespēlīt vai arī, jā? Tāpēc, ka viņam nepareiz tehnika. Kas ir īstumā, vat par šito neparunājam, jā, tā piespēļu kultūra arī īstumā, jā, kas skatos īstumā. Nē, aizvien no augšu ieliet. Jā, un tev viņi notikties. Da, iemetīs ar ķievģēlē. Ar kaut kādu krāsu buņš pa galvu ielikt. Paskaties. Jā, nu ko, tā kā tu gribēji, plus 20, 80. Es sapratu, ka ja Beļģi zaudē, mēs esam iekšā. Viņš tikko pateica. Esam iekšā? Pagais apstīšies. Beļģiem ir mīnus 17 tagad. Jo, pret ko? Serbi. Jā, tad ja nē, tā esam uz pasaules kausā. Ko? Nu ko, uz barčiku visi! Nu ko, es gribētu apsveikt komandu un visvairāk es gribētu apsveikt treneri, kurš principā... tā kā atdzīvināja Latvijas basketbolu. Viss, viņš tik bija vienmēr nomirs jau, viss atceries, kas bija. Tak nezināja, ko darīt, jā. Sēdēja tur Šnepsa kompānija, viss tie, kas tur Šenhofi un Jaunupi, kas tur regulēja to Latvijas basketbolu. Tur notika revolūcija. Paglausies, tur notika revolūcija. Es gribētu uzsveikt Šenhofu, un ko tu teici, tur runās, mums vajag Latvijas treneri, mums vajag ārzem treneri. Mums vajag ārzem treneri, vajadzēja sen jau. Šenhofam jāiet uz autosportu atpakaļ. Nē, bet vispār, kas ir jāmācās treneriem vispār kā tādiem komunikācija ar spēlētājiem, kas ir nenormāli svarīgi. Un šis treners parādīja, ja, ka tāda viņam komunikācija ar spēlētājiem. Ļoti spēcīgi. Kaut kāda aizspriedumu, mēs neņemsim šito, šitas man nepatīk. Atzies, te atnāk no malas. Jebkāds, no, es nezinu, no kurienes viņš atbraukt, viņš spēlēt pie viņa. Ja, tāpēc, tu neko Gailīts teica viņam... pa viņu. Viņš teica tā, ka es pat nezinu tos spēlētājus, kas spēlē, kur viņš zina pa katru.
kas spēlē, iedomājas, kur, tas ir līmenis, tas ir tu iedomājas līmeni spēlētājam, ka tev jāzin ir viss. Darbu, dara maksimāli. Nu, vai kādam trenerim, tev tas ir jābūt, jebkurā treniņa procesā, jebkurā, ko tu dari, tev jādara ir uz maksimāli, tev jāzin pilnīgi viss ir. Nu, nevar būt tā, ka treneris tagad neuzaicinās spēlētāju, tas spēlē afigēni labi, un es viņu nezinu, es viņu neuzaicināju. Ja tur Robis, Vecugars, vēl tur, kas tur bija izlasēs. Nu, come on, veči, nu, jūs taču paši redzat, nu, tāpēc jau nav tas rezultāts. Te ir vienkārši viņš parādīja, kā profesionāli jāpie vi... No Tim, no Miskas cārā. Ārprāts. Nu, es arī pateicu, es saku, nu, viņš arī spēlēs, tāpēc, ka, nu, tas ir labs treneris, viņš viņam vietu atratīs jebkur. Un tas ir talants, ja, un tas ir talants, kas ir superīgo teikt, kur jebkurš Latvijas treneris skatās un mācās no viņa kādam Kaut jābūt treneris. Jeb Janki lasīt Latvijas sociālos tīklus, kur apdirs Jank, nu ko viņš, nu viņš neko. Un viņš labi atbildē, viņš saka, es tak nepaņēmu viņu šeit, lai viņš varētu brīvdienas pavadīt Latvijā. jā, nu jā. viņš uztaisīja rezultātu. Tā kā, nu, abi divi Jāņi, kas. Jā, nu labi, strēlnieks. Nē, nu es domāju šodien. Strēlnieks ir vērtīgi. Nu, bet viņi abi divi nospēja. Viņi abi divi ir izlases spēlētāji, kas arī spēlē tajā laikā, kad tā izlase bija tādā, nu, ka viņi bija augšā tajā gadā ar Bagiju, tur zaudēja ceredaļfinālā Slovenijā, ja. Viņi abi divi bija tajā izlasē. Nu, viņiem ir tā pieredze, viņi abi divi Eirolīgā spēlējuši, ja, un nu pasties, nu, kāds viņiem sa... viņiem Rikard, tu nevar atrast to Turciju, Beļģiju, kaut kur rādu varbūt. Jā, jā, tā varbūt uzmest. Ja Labi, tā Jānim tā spēle gāja no rokas. Mēs tikai paliksim, cilvēki palik. Nāk klāt, visi grib after party, ja mēs varam tad Jā, mēs party. Līdz vieniem naktī varam sākt. Nu ko, nē, nu principā vēsturisks brīdis, nu aizbraukt uz pasaules kausu, nu tā ir, tas ir izaicinājums. Tev nesanāca, ja nu. es... Jau savu laiku, nu, es divas pasaules čempionātā. Tavā līmenī un savā vietā, kur jā, tu biji, bet priekš Latvijas... Tagad, ļoti... tu visas pasaules čempionātā, bet nu, bet jau, U19. Uz jūnijā, bet U19. Tu piedod, tur jau atmosfēra tā pati. Tad Japāņi, ko tu postā spēlēji, pret Ķīnu, tur nu, stāvstā, nu, atceries pret Venezuela, tur... Interesanti, Nigeri, interesanti, tur tas ir Japāņi šitādi nāk pretī, jā, jā, 30 kad es uz posu sāku davīt viss iekšā, es domāju, kas tas tāds, ar 1,87 m sākt uz posu spēlēt, ar muguru pret grozi, interesanti, pasaules kausa ir interesanti tas, kad ir no dažādām valstīm visādi tie, nu, visādi tie džeki interesants, jā. Nu, tas komandas stils spēlē un tā tālāk, jā, bet, nu, Varbūt būtu aizbraucis, ja, ja tur būtu ātrāk tā vadība nomainījusies, ja, kas ir šobrīd. Ja, tai vadībai sen jau bija jāmainās, un es domāju, arī, ja viņi būtu nomainījusies, es arī noteikti, kad es arī uzspēlētu izlasē. Ja, tur būtu cilvēki arī, un tā kā... Te jau cilvēki rakstīja arī, treneri, tagad vēl varētu uzspēlēt. Nē, ko es varu tagad? Tēt, es varu vienīgi Dambretu uzspēlēt. ja, tad uz vienu maču man uzaicina, es uzspēlēju, un tad es trīs dienas paiet nevaru. Nē, nu, es gribētu arī apsveikt visu, nu, kas saka, visu to komandu, ne tikai spēlētājs, treners, bet arī Ciprus un viss, kas organizē prezidentu. Nu, visu, jā. Jā, tomēr, direktor, es redzam, kā Kristapu. Ir izmainījusies vispār kopumā, vispār tā atmosfēra komandas. Nu, pareizi, ka ne, nepielaid pie varas tos cilvēkus. Un īstie cilvēki ir basketbola cilvēki, jā, kas ir šobrīd, kas ir noriskējuši, noriskēja ar Bianchi, jā, ko es arī zināju. Jo, es jau zinu. Jo es viņu zinu kā treneru. Tu gribi vienā kā bija? Tu gribi stāstīt? Nu, pastāst. Nu, kā? Nu, bija tā, ka bija bija pieteikt trīs treneri, nemaldos, Tabaks bija galvenais. Jā, to es arī zinu, jā. Nu bija, bet Bianchi jau nebija. Un tad man rīts pazvanīja, saka, ka Bianchi ir brīvs. Jā. Man pazvanīja, es pazvanīju Ciprus, un es saku, pazvanīju Bianchi uzpras, vai viņš no vajadzīgs. Jā. Nebūtu tas Bianchi bijis. Vienkārši. Jo gribēja Tabaku vispār. Viņi gribēja Tabaku. Nu jā, Tabaku gribēja. Jo tad bija galvenais kandidāts. Un tā viņš kaut kā izpeldē, viņš ļoti labi noprezentējās, un tā viņš tika, un tā viņš nu, kādreiz ir. Viņš saka, viņš Itālijā labā līmenī bija treneris. Es viņu nepazinu. Nu, kā es spēlēju arī Itālijā, spēlēju Eirolīgā, pret viņš tikai tad bija asistents vēl. Pangiani bija, ja, viņš bija ļoti daudz gadus Pangiani asistents, ja, un pēc tam, kad viņš aizgāja pa galveno, spēlē Malagā, un tad man bija šans tajā gadā, kad tur sanāca noraut to dīlu, es tur varēju tikt tā Itālijā, īsmā, jā, pie viņa kā backup point guards, ja. Tur nesanāca tas dīls. Ar Sienu. Jā, viņš tik tajā Sienā bija. Tā kā tur baigi interesanti bija. Tā kā, Klausies, nu... ir divas lietas, kāpēc Latvijas izlases labi spēlē. Pirmais, piemeneklis tik nogāsts. Nu, kā nogās piemenekli, tā Latvija sāk veiksim. Un otrs, tu esi noņēmis lāsti, ja? Ko es Pastāvi, varu noņēmis? Nu, kā? Nu, viņš tev teica, kā zaudē vienu Latvijas basketbola savienība ir noņēmis lāsti paši.
Jā, tāpēc vairs nav tās intrigas, nav kaut kādas aiz galda, zem galda, kaut kādi dīli, kaut kas nenotiek. Visu laiku tas negatīvais bija apkārt, tas jau viss rada to. Visi tie treneri, kas nāk, es neņemšu šito spēlētāju, neņemšu to spēlētāju, tas man nepatīk, es viņu nezinu, es paņemšu kaut kādu to, ko es zinu. Jā, visu laiku notika kaut kādas apkārt nesaskaņas, jā, un līdz ar to jau tas jau atsaucās uz laukumu spēlētāju. Spēlētājs savā starpā runā, viena aiziet, iedomājies, ka tur pirms tam vēlēšanā bija vienā frontā. Tā aiziet spēlētāji. Otri otrā, nu kā, kāda sašķelšanās notika pirms tā vēlēšanām, tas jāatprāt. Valdē 5 cilvēki un neviens basketbolists. Policists, airētājs, šitas te autosportists, šitas te skeimotājs un Ventspils šitie te naftinieki. Jā. Jā, pieņem, nu, 5 cilvēki vadīja Latvijas basketbolu. Nu, tu iedomājies, ko var, nu, kaut, nu, labi, Šneps tur bija ģenerāls, bet valde tāpat pieņem visus lēmumus. Nā, saprot, ja Šneps kļūdās, pieņems izvēle, tad tā valde jau nesaprot, varbūt kādu vajag palabot, varbūt citu lēmumu, varbūt citu izaicinu. Viņi tur savā starpā cīnījās un tā. Bet vispār tur... mums vajag Latvijā basketbola cilvēkus, trenerus iekšā, vot teicu, skatos jaunu, tur Bērziņš strādā ar Ogri. Es kā, vot teicu, sāk lēnām projektu taisīt Blaus ar Kārli Haraldi, ja, individuāli trenēt, mums vajag basketbola, kas pabeidz karjeras. Bet nacionālo basketbola. Krisīts ar Gaču strādā, ja, individuāli čaļiem, ja. Tur lielākā daļa heito, viņš kaut ko nelaiž un tā tālāk, ja. Viņi paši nevar neko, nu, izdarīt, ja, pa lielam un heito to, ka nāk cilvēka jaunām vēsmām ar to, kas savot no tos cilvēkus vai tādus pēc sportists, basketbolists bijušos vajag vilkt ar vien vairāk iekšā. Jauniem dot iespēju, ja, Šlesers tagad izlasē. Ja, galvenais treners U18 ēdīs bijušais, bet tā Bet iet tos jaunos visu laiku likt iekšā, nu būt tas viss, lai tas līmenis ceļās kopējais, ja. Augšā. Nē, un tagad ir bums. Iedomājies, pasaules kausa, tas ir veselu gadu, mēs turēsim, nu, un pēc tam ir, ja nu vēl uz Parīzi aizbrauc, ja nu vēl Eiropas čempionāts Rīgā. Trīs no, gadi. No Olimpiāda būtu klasika, teikšu. Es saku Parīzē, būtu... Parīzē. Tikai. Jā. Bet Parīzē būs, ja teikt. Parīzē, jā, bet ko es gribu teikt? Es teicu, ka visi basketbola saimi no tā var vinēt. Re, kur tavs draugs Atamans. Arī sēž drūms, bet plus 17. Nu, gan jau lēkās. Jā, bet viņš tā aizlidoja. Gan jau lēkās. Tā, viņam bija Madridē spēle, un viņš aizlidoja. Nu, vecīt, viņš no FS tiks vienkārši viņu aizvedīs uz nesturēm. Līdz izlasē. Nu, viņš jau tur divkārtais Eirolīgas čempions. Viņš tur šitā te... Viņš, nu, tur karali. Nu, to, ko viņš izdarīs, jā, nu, viņš kaļāvčiks. Man, nu, tādā ziņā es viņu cienu, kad jābūt veiksmei arī trenerim, jā. Lai kāds viņš tur būtu un kāds viņš kadrs. Viņš nav stūps treners, jā, bet stūp treneri Eirolīgu divreiz nevinēs, jā. Bet, kā lai saka, nu, viņš nav tur top treners. Viņš tur nekad nebūs top treners, bet viņš ir tajā līmenī, viņš ir atradis savu vietu, viņš ir dabūjis, viņš māja, viņš ir droši vien pamācījies, kā tur vispār, ka notur tos kodolu labi sastāv ilgi. Un tikai pielas pa vien, diviem, trijiem spēlētājiem klāt, tad var sasniegt liels, jā, jā, nav, liels mērķis, jā, bet daudz nenotur. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi ieskrienās vēlu, viņi puš čempionātā ieskrienās Eirolīgas, ka jau ir jau daudz, kas zaudēts, ka ir iespēlējās, un tad jau visa, tāpēc, ja tev ir komanda, jā, saglabā to kodolu, un tas pats izlasē mums, vajag saglabāt to kodolu. Un tādi, kāds mums ir, un aizbraukt uz pasaules kausu. Nu, tur būs, es tev saku, mēs varam izšaut. Un ja mēs pasaules kausā izšausim, nu, mums jau būs ceturtdaļa fināls, jau mums būs, jau mēs jau tur varam jau izspēlēt. Nu, tas ir vispār jau, nu, tas ir top līmenis. Top 8 komandu, jā, tā kā, tur jau var arī patīt. Un ceturtdaļa finālā ir vienmēr jāvien. Klausies, skaties, tagad tā, ja tiek ceturtdaļa finālā, skaties, kāda situācija. Tur ir Austrālija spēcīga. Tur ir, teiksim, spēcīga tāpat Argentīna varbūt, Amerika, jā, varbūt jā, Argentīna Kanāda, vai Brazīlija, pieņemt vai Kanāda, jā. Tur var gadīties tā, kad tu tiec uz tās Zara, kad tās Eiropas izsit ārā un tu tiec ārā un tu var divas labākās komandas atlasās uz olimpiskām spēlēm. Un tur var tā, jā. Nav tā, ka tur Eiropa dominēs, ja, kā kādreiz bija. Jā, jā, ceturtdaļa finālā mums būs jāvinē tāpatais, ja mēs tiksim vispār. Ja, mums, jā, ceturtdaļa ja mēs, finālā. Ja mums jāvinē ļoti laba komanda, jo vienmēr ir ceturtdaļa finālā top līmeņa komanda. Jā, tā kā. Es nezinu, kāds tur viņiem ir tāds pats grafiks, nu, tas izspēles kārtība kā Eiropā, man liekas, jā, līdzīgi kaut kas. Uzreiz tie 16 daļa fināli iet, un tā viņi tāpat, viņiem tāpat kaut kāda izspēle kā Eiropā, vai viņiem stāvādā. Skaidrs ir nu, mēs, es domāju, tur mēs... šans
šanss ir liels, mēs esam vien, mēs poļi tā kaut kur baigi izcitās. Tak bija te poļi vienā pasaulē. Ukraiņi ir izcitušies. Kā poļi tā arī Eiropā, bet uztaisīt Dončičam pa dāvanu, jā. Jā, tā kā es saku, ka nu mums mēs esam vien kāja jau esam tur, es domāju, ka nu es nezinu, kam jānotiek. Ne, visi jau esam iekšā. Es domāju, reku ir jau, ja zaudē Beļģiem, tad esam iekšā. Ne, ja turki mājās spēlē pret Beļģiju un viņi, es domāju, uzvarēs. Bet Beļģi tādi, zin, sīksti arī, tur cīnīsies līdz galam. Vienmēr cīnīsies, jā, tā kā Jā, tā kā ļoti, ļoti, es saku, interesanti par tīm, tātad viņš par šīm spēlēm parakstīs kādu līgumu Eiropā. Labs jautājums, ne? Viņš jau var. Nē, nu, es domāju, parādīja, ka nu, neviens viņam nedos lielu naudu, atceries to, ja, tagad šobrīd. Tu spēlētais vienalga, tu var vienu izlasēt spēli nospēlēt, nu tev divus gadus tu neesi spēlējis, neviens tev lielu naudu nedos. Atkarībā, ja viņš būs gatavs braukt par vidēji samaksu, tu brauc un tu tajā gadā noardies, pieņemsim, līdz sezonas beigām. Nu, tad nākošu gadu viņš varētu dabūt Eirolīgas klubu, ja, pieņemsim. Ja, tā kā, nu, šobrīd, lai viņa Eirolīgā paņemtu, ja, ir, nu, daudzā Nē, vēl, komandām jāriskē. Ja. Vēl viena lieta, ko es tevi paprasīju tagad, nu, redz, mums ir tik, nu, tā komanda, kas aizbrauks pasaules kausu, nu, nenormāli spēcīgi, pusties. Cik mums vēl rezervē cilvēki, ja, ja, ja tīm nāk klāt, tur tā, kur, kas tik nav mums? Nu, garajā galā tur ir pilns. Mazajā galā arī būs tagad. Nē, nu, torni tur ir baigē, nu, tādā ziņā, kad augumā mums tur, tas, kas nekad mums nav bijis, mums ir. Jā. Jā, mums ir viss komplekts, teikšu godīgi, kad mums ir gan ārējie, gan mazie, gan lielie. Ja mums ir pilns sastāvs, protams, ja tur nav traumas un tur visi NBA veči ir, nu, cik nu visi, jā, divi viņi ir klāti, jā, tad mums ir baigi garš sastāvs, mums ir ātrs sastāvs, mums ir gudrs sastāvs. Es domāju, ka mēs esam pielīdzinām jebkurai Eiropas pasaules komandai, jā, protams, mums tā pieredze mazāk tajos čempionātos un ka tās uzvaras atkal vajadzēs, tā līga ir G-līga. Es gribēju pateikt visiem, kas skatās arī nu, basketbolu, šitie ne tikai fani, bet arī skatās vadība. Meklējiet naudu Bianchi, lai mēs varētu 30 gadus viņu te noturēt. Meklējiet viņam naudu, noslēdziet līgumu. Tik labs treners mums nekad nebūs. Un arī Porziņas tāds, kā nebūs vairāk, vēl gadus 50. Atcerieties, ja būs viņš, tad arī brauks spēlēt. Viss tādā ziņā. Protams, ka uz pasaules kausu jebkurš gribēs aizbraukt, jā, bet tādā ziņā pēc tam, lai cilvēki rautos uz turieni, jo tas kolektīvs, kas ir radīts, jā, kas izlasē ir vajadzīgs, tā atmosfēra, jo kas pēdējā laikā bija pazudusi, jā, tajos gados. Bildi, jā. Tajos gados bija pazudus tā atmosfēra komandē, tas šobrīd viņi ir izcili. Ok, mums dzird, ja? Jā, ok, paldies, mums ir bildi pazudus, mums arī šovakar cenas bildi nepazudīs, ja? Piektdienā vienmēr kaut bildi. Tā kā, apsveic, Lāksplēš dienā. Lāksplēš dienā apsveic ar uzvaru, tiekamies jau Izbaudiet vīkendi, ja? Pirmdienā Lielbritānija tiekamies un tad jau varēsim jau brīvākā atmosfērā parunāties par Latvijas basketbolu nākotnē. Visu labu. Uzvedīšu. And all that's ever Izbaudi lielo futbolu kopā ar William Hill, augstākie likmju koeficienti Latvijā uz pasaules kausa spēlēm.